Šodienas plāns sekojošs. Armands nedaudz parunās par to, kas viņam iekrīt acīs no aktualitātēm, un atkal jau droši vien starp rindām lasīsim, Jā. Starp ziņu virsrakstiem. Tāpat paldies mūsu sekotājiem, kuri jau ir iesūtījuši jautājumus zem iepriekšējā posta. Tagad droši jūs varat uzdot jautājumus arī šīs tiešraides komentāru sadaļā. Es divus reiznieku sekošu tam līdzi un uzdošu arī Armandam. Tātad, Armand, kas šobrīd svarīgākais? Jā. Tātad mūsu dīkstāvs eksperiments izpaužas tieši tā, ka mēs skrenam cauri rindām, pāri rindām un starp rindām mēģinām saskatīt dažu zemtekstus vai kaut kādas daudznozīmīgas lietas, varbūt kādas kopsakarības un mēģinām kaut ko lobīt. Visos gadījumos tas ir tikai viedoklis, kur jūs varat noklausīties un attiecīgi paši vai nu pieņemt vai pārdomāt to, jo vienmēr tad, kad notiek saruna, es domāju, ka svarīgākais, ka cilvēki domā. Un tas, es ceru, būs arī šodien tieši tādā pašā formātā. Sākšu gan ar līdzjūtības izteikšanu. Jāsaka tā, tā ir piemiņa. Piemiņa teātra kritiķei Silvijai Radzobei, lielai sporta līdzjūtējai, lielai NBA cienītājai. Mums ir sanācis tā, ka mēs esam tikušies ar Silviju arī studijā, un tas bija tepat pavisam nesen, pirms pusgada. Tagad viņa ir aizgājusi, devusies mūžībā, un attiecīgi es ceru, ka jūs domās arī esat kopā ar viņu tuviniekiem pieminot izcilu cilvēku un ļoti labu profesionāli. Attiecīgi pārlecot jau pirmajai vai piesakot pirmo tēmu, tas ir stāsts par Kitiju Laksu. Drīzāk es varētu teikt, ir ļoti laba ziņa. Kitija Laksa ir izvēlēta sieviešu NBA sarakstos. Tas ir ļoti skaisti. Svarīgi ir paturēt prātā, ka vispamatā ir ne tikai klubs Kolibri, starp citu, kura tipinātājs es savulaik arī biju, bet arī tas, kas ir Kitijas ģimene, kā tas viss ir veidojies. Sanācis ir redzēt gan darbībā, gan sarunās savstarpējās viņa tēvu daudz Jāni Laks, izcilu Latvijas izlases centru. Labs cilvēks un pēc tam tikai basketbolists arī labs. Tāpēc man šķiet, ka ģimene ir pelnījusi, teiksim tā, uzslavas par padarīto darbu, taču ejot tālāk pie šīs tēmas noteikti ir vērts akcentēt izglītību. Kitija studējusi Amerikā un no turienes noteikti arī veidojas kājas tam stāstam, kāpēc viņu izvēle ar pietiekamu augstu numuru Nacionālā basketbola asociācijas sieviešu versija. Taču pārnesot šo visplašāk kopumā uz basketbola stāstu un uz sieviešu basketbola stāstu, mēs noteikti varam paturēt prātā, ka atšķirība starp dāmu izlases panākumiem un vīriešu izlases panākumiem arī veido tas, ka gandrīz 90% no dāmu izlases iepriekšējās desmitgadēs, nu jau var teikt desmitgadēs, šā vai tā, bet bija pieskārusies augstskolas sistēmai, Amerikas augstskolas sistēmai, izglītībai, un tas nav mazsvarīgi, jo jau iepriekšējā raidījumā mēs tā kā pieminējām to, ka skolā iet vajag, citkārt, ja ne visu to nosaka skola jūs nākotnē, tad vismaz tās kāpnīcas, kur sēžat vai esat kopā ar saviem vienaudžiem, tas tāpat palīdzēs. Un šeit nu, atkal jāsaka, ka sieviešu basketbola panākumi vai veiksmes stāsti izlases formātā, tas ir lielā mērā saistīts ar izglītību, ar to izglītību, ko mūsu meitenes ieguva Amerikā. Viņas veidoja savu pasauli, bija, nu, teiksim tā, gana labas šajā ziņā, jo tas turpinājās. Tad svarīgi ir, ka pirmais vai otrais cilvēks, kas tur nokļūst šo pasākumu pavēl garumā un rada par latvietēm labu iespaidu, tas ir ļoti daudz. Amerikā tas daudz ko nozīmē. Un tas, ka tas turpinās, tas vien nozīmē, ka ir labas tradīcijas. Un skolā iet vajag lielā mērā Latvijas sieviešu basketbola izlases stāstu, veiksmes stāstu iepriekšējās 20 gadēs veido tieši izglītības faktorus. Un par to man ir ārkārtīgi liels gandarījums. Attiecīgi atkal pabeidzot par Kitiju, tad viņa arī mācījās Amerikā, mācījās Amerikas augstskolā, ieguva izglītību, ir pārdomu mākt, kas varētu viņu būt vēl nākotnē profesionālā ziņā, bet taču šobrīd ir profesionālais sports viņas dienas kārtībā profesionālais basketbols. Kā viņi tur iegrozīsies, skaidrs, ka viņu Amerikā ļoti labi pazīst, vismaz tās stiprās puses, kas viņai
kas viņai ir. Nu, lūk, turpinot dāmu tēmu, TTT. Pagājušajā nedēļā izskanēja TTT vārds saistībā ar to, kas notiks ar šo klubu tālāk. Ir zināms, ka šo klubu līdz šim atbalstīja Rīgas satiksme. Tas bija lielākais tā kā, atbalstītais, ņemot vērā, ka šobrīd Rīgas domē kopumā notiek neviennozīmīgi procesi, kurus pārvalda šobrīd administrātori. Ir pilnīgi loģiski, ka šobrīd šī kluba finansējums no Rīgas satiksmes puses ir apstādināts. Izskan, protams, viedokuļi leģendārs klubs, kas notiks tālāk, vairāk kā 60 gadi, cik paudzes Guinness rekordi. Mēs zinām arī, ka TTT ir pārstāvējusi visu laiku pasaules sieviešu basketbola izcilākā, nopelniem bagātākā basketbolista Uljana Simjonova. Un tajā pašā laikā šis retoriskais jautājums, kas būs tālāk, netiek noņemts no dienas kārtības. Un te mēs varam mazliet pavirpināt stāstu par to, kas tad ir TTT un kāpēc tad pēkšņi mēs šajos apstākļos pārdomājam, kas notiek ar klubu, kāpēc nenotiek, drīzāk jāsaka tā ir. Redziet, nu, klubs tas nozīmē, ka ir kaut kāda kārtība, un jau pieminēju 60 un plus gadus, tas nozīmē, ka vairākas paudzes ir šajā klubā bijušas, gājušas tam cauri. Šīs paudzes neatrodas kaut kādā kolbā vai atrautā vidē no vispār pieņemtajiem sabiedrības procesiem. Noteikti šīm meitenēm, basketbolistiem dažādu gadu gājumu ir ģimenes, ir draugi, ir biznesa partneri, ir vīri un UTT un tam līdzīgi. Un tajā pašā laikā, jāuzdod jautājums, kā tad tā sanāk, ka kaut kā mēs šo tradīciju vai šo, nu, šo iespaidīgo stāstu nespējam novērtēt. Vai mums to vajag? Iespējams, ka vajag. Kāpēc šis klubs nav izveidojies tā, lai tas šeit Latvijas apstākļos būtu pašpietiekams? Te nu atkal jāatgriežas pie šīs tēmas, ko jau mazliet tā kā esmu aizskāris vai provocējis saistībā ar profesionālo sportu. Vispār kāda ir priekšnoteikuma valstī šobrīd, lai finansētu profesionālo sportu un cik valsts lielā mērā ir gādājusi par uzņēmējdarbību, kura varētu pēc tam, nu, kaut kādā mērā rada uzņēmējiem apstākļus, kuri tad bez liekas vaicāšanas, kāda bijusi vēsture un kāpēc tieši Rīgas satiksmē būtu jāatbalsta šāds fenomens, vienkārši atbalstītu šādu komandu. Nu, redz, un te mēs sakam, ka priešnoteikumu nav, jo pretējā gadījumā nebūtu nekādu pārdomu par to, kas notiks ar TTT nākotni tālāk. Un tas ir pārdomu vērts temats. Ja šis klubs uz kādu laiku izdziest, nekas traks jau arī nenotiks. Tajā pašā laikā vēlreiz atgriežos pie tā, ka šādām profesionālām vienībām nu, nevajadzētu paļauties tikai uz to, ka padomu laika mantojums, kas ir aizsācies tramvaja un trolejbus pārvaldē vai tramvaja un trolejbus trests, kas ir saīsinātā versija TTT, ka mēs arī mūsdienu apstākļos varam rēķināties ar Rīgas satiksmes vai ar nodokļu maksātāju naudas klātbūtni šajā te, nu, konkrētajā projektā, jo ja jau pensionāriem ir noņemts brīvbiļetes Rīgas pilsētas sabiedriskā transportā, tad, protams, ka viena profesionālā kluba, pat ja ar visām no tā izratašajām sakām, ko mēs zinām par šiem lauriem, ko TTT savulaik sastrādājas, šī kluba nākotnē noteikti nebūs prioritāra. Un tāpēc ir vērts pārdomāt, ko tad vajadzētu valstī kopumā mainīt attieksmē pret uzņēmēju darbības vidi, lai uzņēmējus veicinātu piedalīties šādu projektu apstāvēšanā un aprūpēšanā. Tas, manuprāt, arī lielā mērā noteiks TTT nākotni, jo likt visus kārtus saistībā vai likt visus solis tajā grozā, kurā atrodas, nu, tieksim, tā sabiedriskā pakalpojuma veicējs, kur turklāt kurš tiek dotēts, tas, protams, ka nav pareizi, lai gan viss pārējais ap šo stāstu ir gana iespaidīgs, taču, kā vaicātu klasiķi, nu un, jā, neko jau nevar darīt, tāda ir laika. Tad noteikti ir jāakcentē viena no retajām reizēm. Nē, nu, es jau neesmu tā kā Savicka oponents, ja, drīzāk esmu dažkārt nostājies viņam ceļā ar krūtīm mēģinot šīs veidzirnavas tā kā nu, teiksim, pieskatīt, bet Juris Savickas ir citēts šādā sakarā, un man ir aizdomas, ka mēs Rīgas Dinamo jauno sezonu uzsāksim pie Aglonas Bazilikas. Kāpēc aicāsiet? Ļoti vienkārši paklausieties, kāds ir šis citāts. Šim projektam, saka viss sauc, kas konkrēti ir Rīgas Dinamo, noteikti jābūt, jo tas ir labs Krievijai, bet Latvijai vienkārši kolosāls un ideāls.
Latvijas sporta un hokeja attīstībai KHL ir dieva dāvana. Nu, tad, tāpēc pieminēju arī Aglonas baziliku, jo, ja Savickas piemin dievu, tad skaidrs, ka acīm redzot kaut kādā mērā Jurčika vietā varētu skraidīt kādu no jaunovām Marijām. Nu, labi, pieņemsim. Bet kopumā tā ir laba dāvana. Dieva personā šobrīd nošain uzstājās Krievijas valsts nauda, tas, kurš ir prezidents Putins. Ja Savickam izdosies paņemt naudu, kā tas ir līdz šim noticis iepriekšējos 10 gadus, tad tas būs labi. Tā ir laba dāvana. Vajag ņemt naudu, vajag Krievus piečakarēt hokeja sakarā. Bet atkārtošos jau gan pirms Dinamo, gan arī, ja šis Dinamo izšķākstēs, šis konkrētais hokejs tāpat Latvijā notiks un tur nebūs nekāda problēma. Bet Krieviem pašiem ar KHL projektu gan varētu būt diezgan sarežģīti, jo pavarojiet tas, kas notiek naftas tirgu. Nu, protams, tagad jau to pat nevar apiet. Ja, tāpat viss seko līdz šiem stāstiem, jo tie ir virsrakstu pirmajās rindās. Taču, ja ir slikti ar naftu, tad Krievijā faktiski nākamais posms tā ir gāze. Un skaidrs, ka diez vai cilvēkiem Krievijā, pat ja tie ir tik apmāti uz tādu projektu, kā viens profesionāls līgas stutēšana no valsts. Diez vai viņi būs mierā ar to, ka kaut kāda kopa saņems miljonus algās, nu tāda ierobežota kopa, un attiecīgi viņi tad nezinās, kur likties, viņiem būs bezdarbs un tamlīdz. Ja Krievija piedzīvo smagus laikus, kā visa pasaule, taču Krievijas teiksim tā, nu, kārtas tur vēl tiek apzalēta, tāpēc, ka ir blakus vēl mistiskās sankcijas, kas tur ir kā pavadoņi, un, protams, ka ģeopolitiskais karš, kurā Amerika šajā te prezidenta vēlēšana gadā arī vēl spēlē pret Krieviju papildus kopā ar Saudi Arābiju, var sakot, ģeopolitiskā spēle ir ārkārtīgi gamizanta, un tas noteiks arī noteikti KHL nākotne. Baidos, vai var iepriecināt Rīgas Namo līdzoties, ka diez vai Rīgas Namo būs tas klubs, kuru sitīs, piemēram, tikai krīzes sakarā Krievā. Nē, nu, tur arī tā arī ir ģeopolitika, un tāpēc tam būs notikt. Bet te pat blakus pie šī var pateikt, ka tā, kā tad te sanāca? Bija viens krieviņš, kurš nebija ticis skaidrībā ar to, kas notiek ar KHL spēlētāju asociāciju, meklē šo ziņu. Nu, nav svarīgi, var sugot KHL spēlētāji. Viņi arī tāpat kā NHL spēlētāji iemaksā no savajiem līgumiem konkrētā fondā, kas saucās spēlētāju asociācijas fonds KHL. Un tagad, ja jau krievs sāk prasīt, klau, kur tā nauda ir palikusi? Vai kas notiek ar to naudu? Nu, protams, ka atbildēt neviens neko konkrēti nevar, skaidrības nav. Protams, ka šis fonds ir domāts kā kaut kādā veidā garantija vai aizsardzība pret dažādām blakus parādībām vai blaknēm, kas skar klubus vai čempionātu konkrēti, taču nu, šobrīd izklausās, ka tas ir aizgājis tālēs zilējās. Un ja arī nav tālēs zilējās, tad gan nu, Krievijā diez vai kāds tiks skaidrībā, kas ar šo fondu notiek. Jā, par hokeju, par tieši Rīgas Dinamo mums arī prasa Ervīns Georgs Kurāsovs. Kas zināms par Rīgas Dinamo? Proti, ir kaut kādas ziņas te golfa laukumā, varbūt staigājot kaut ko var dzirdēt, ko putniņu čivinu vai kā tam līdzīgi? Ne, nu, par spēlētājiem vai par budžetiem? Golfa laukumā hokejisti spēlē, bet tie, kas spēlē, tikai viens no viņiem ir ticis pie līguma. Tas nav saistīts ar Rīgas Dinamo. Un attiecīgi, ja jums ir priekšstats, kas spēlē golfu Latvijā, kurš hokejists, tad jūs varat nu, pēc izslēgšanas metodas apmēram saprast, cik tas loks ir kārdinošs, lai jūs padomātu, kuram tad ir palaimējies. Nu, visos pārējos gadumos, es domāju, ka Dinamo stāstā tur aktualitāte negaidiet vēl ilgi, kamēr turpināsies pandēmija, kamēr līdz te vasaras vidum. Tad, kad nebija pandēmija, tad jau netika galā ar sezonas sakārtošanu KHL. Kur tad vēl tagad, ja šis stāsts ievalkās, teiksim tā, nu, ar platāku soli, jo tas, kā šis vīrus plos Krieviju, to mēs nekad neuzināsim, nesapratēsim tiešā pat kā ar Ķīnas stāstu ir līdzīgi. Mums gan liekas, ka Ķīna ir kaut kā tā kā apzelējusi to visu un tā kā pieskatījusi, taču nu, kurā brīdī mums ticēt? Kurā brīdī ticēt Krieviem, viņu skaitļiem, tāpat kā ķīniešiem un viņu skaitļiem, un šī problemātika vēl tikai sālsināsies. Nu,
Jā, tas stāsts par KHL nākotni. Nākotni tur būs tādā izpratnē, ka gan jau līgu neapcirtīs, taču kādā formātā tas būs un cik daudz klubu. Diez vai tur būs tā, kad Admirāls ir beidzis pastāvēt tālajos austrumos un Amūrs turpinās, jo kāpēc dzīt visu līgu uz pāri visam kontinentam, puspasaulē pāri uz vienu pilsētu, ja tas ir pilnīgi nesaimnieciski. Saimnieciskā sadaļa Krievijā, protams, priekšplānā izvirzīsies pilnīgi noteikti, un tāpēc es domāju, ka arī Amuram būs skuji tak. Ja tā nebūs, tas būs tikai tāpēc, ka Krievu īpatnības ir būtībā tikai saprotams, ja tu iedzer 100 grāmas. Norsultans Baris kaut ko te arī par tiem runā, ka tie varētu izstāties. Jā, un pilnīgi iespējams, ka arī Minas Dinamo varētu tāpat kaut kādā veidā nodemonstrēt to, jo saprotam, ka Krievi arī meklē vājākos posumus, Krievi meklē šajā brīdī kaut kādus vainīgos, tad, kad viņiem iet slikti, tad ārpolitika dominē, un iekšpolitikā viņi nekad neatzīst to, ka viņi rīkojušies ir neapdomīgi, vai arī ieraut kaut kādā šādā te lietā, kas saucās vīruss vai COVID-19, Un tāpēc, meklējot ārējos ienaidnieks, Balkrievi viņiem diezgan tuvi brāļi. Tur jau viņi pirms visa vīrusa jau sāka, tiksim tā, nu, flirtēt ar stāstu par to, ka varbūt mums to Balkrievi vajadzētu tā kā piešņaurēt pie savām tupelēm. Nu, Baltijas gadījumā mēs varam saprast, ka Krievi klaigās nepārtraukt par bruņojumu, kas ir izvietots pie viņu robežām. Tad mēs esam, mūsu konkrētā valsts ir NATO valsts, NATO bāze ir tepat netālu. Un paklausoties, ko Krievi stāsta par šo te situāciju kopumā un par militārā resora vajadzībām, ja viņi šo te akcentē īpaši, ja, un vajag naudu, un tāpēc, ka te kāds uzbruks un ņemsies un tam līdzīgi. Ja, nu, tā kā jautrība, kā jau Krievijā tas ir ierasts. Un hokejs, protams, ka dienas kārtībā tur ir tik tālu, ka man šķiet tālāk vēl nav bijis KHL projekts no kaut kāda loģiska turpinājuma. Tas, ka turpinājums būs, tas ir skaidrs. Kāds jau teica, loģiku neprasiet un negaidiet. Nu, tā kā mums šī ir tiešraide, tad arī izmantojam šo te iespēju, ka šī ir tiešraide. Uzreiz varam skatīties, ko cilvēki komentē un saka. Jā. Robertam Strausņam pilnīgi skaidrs, kāpēc tevi negatīvs viedoklis par KHL. Tev nedod naudu, tāpēc? Kādu naudu? Es nezinu, kaut kādu naudu. Nē, nu man jau... Nē, tu toreiz redzi, tu komentēji, tad tev nav naudu devu pastarpināt. Varbūt, es nezinu, strādāju, Roberts varētu vairāk pateikt. Es strādāju pateikt. Televīzijā, bet, Robert, es nekad televīzijā neesmu izmantojis konkrēti komentējot vai atrodoties konkrētajā formātā. Tas bija hokeja studijas. Tu neatradīsi nevienu gadījumu, kad es esmu izmantojis studiju, lai kaut kādā mērā savus uzskats demonstrēt, jo tā ir kaut kāda normāla kārtība profesionāli. Cita lieta, kad es kaut kur citur kādās atziņās, komentāros vai slējās, esmu demonstrējis no pirmās dienas KHL, ko es domāju par šo projektu, un tas bija vispār zināms. Ja? Es brīnos, ka viņi tik ilgi domāja plānu, kā dabūt man nos no ekrāna, taču tas man arī nebija pašmērķis, lai es tur pa katru centu turētos. Vienkārši kaut kādā noteiktā sezonā puikas vasarā izdomāja, un šī Savickas vīta vienkārši nu, tā kā forši uzspēlēja spēle ar televīziju. Man jau nepiedara televīzija. Ja piederēja, tad es uzspēlētu ar viņiem. Ja? Tā kā citkārt, bet nu, tā kā es biju vienkārši piedalījos projektā, kas saucās hokeja studija, tad man tur nav stāsts par to, ka KHL man maksāja. Absolūti nē. Ja? Bet tas, ka šis formāts konkrētā hokeja studija materiāli man pasniedz kaut ko, tas ir fakts, jā, protams, bet nu, es jau arī pirms tam pietiekam skaidri formulēju savu nostāju. Man ir gandarījums, ka līdz ar šo mazo kaislību Savickis ir daudz pazīstamāks tēls, un viņš vairs nav tiksim tā, tēls no skalbas pasakām, viņš ir jau tēls no skarbākiem atstāstījumiem, un tas ir labi, jo viņš ir gadiem šeit Latvijā veidojis politisko dienas kārtību, ēdienkārt joprojām to dara, un daudz cilvēki jau pat arī nesaprot, ja, kas tas tāds, kur, kāpēc, ja, nu, šis formāts viņam diezgan labs bija, viņš varēja mierīgi fonā atrasties, bet nekas, nu tagad visi zina, vai vismaz lielākā daļa zina, ja, bet ja, hokeja gan liekam malā, hoķi gan liekam malā, jo es nekad neesmu arī to slēps, ka Rīgas Dinamo ir gana labs projekts, jo tā ir Krievu nauda. Mēs šo naudu
nu šāda apjoma naudu nevaram atvēlēt vai atrast šeit Latvijā, tas ir skaidrs, un ja Krievi ir tik stulbi, paņemam to naudu. Un attiecīgi esam pietiekami gudri, lai to arī izmantot savu hokeju labā, un nekas vairāk. Un tu arī starp citu jaunā paudze, kas ir saistībā ar Rīgas Dinamo bijusi, ja tie jaunie hokejisti ir, nu ir mums, var teikt, vairāk nekā uz vienas rokas pirkstiem skaitām hokejisti, kas ir ieguvuši saistībā ar Rīgas Dinamo, un protams, ka nekustamā īpašuma tirgus auto tirgotāji ir ieguvuši arī, jo tur ir, nu, algas ir kā algas, ja, it kā mazākais budžets, bet gana daudz, lai labi dzīvotu. Mūsu skatās arī Jānis Selmiņš atkal, sporta centram vadonis varonis. Čau, Jāni. Viņš ir gatavs papildināt tevis teikto par golfu spēlējušo hokejistu. Jā. Viņš saka, ka jaunas līgums esot izlases kapteinim, uzvārdus nesauksim, līdz mēneša beigām nesauksim. No jā. Tikmēr Chris Madison saka, ko prasa dogmens uz traktoru. Labi. Ervīns, jā? Menedžers, ja, tas ir traktori. Kas... varbūt. Ervīns Georgs, kur Āsaus vaicā vai par treneru, arī nekas nav zināms. Nē. Nu, nekā, var... Mēs jau pagājušajā tiešraidē runājām, ka daudz nezinām, Skudri jā. Varētu būt vadība. Skudri ir labs kandidāts. Vai kaut kas tavā viedoklī ir mainījies? Nē, Skudri ir favorīts, viennozīmīgi. Šobrīd? Jā, viennozīmīgi. Okay. Ja par hokeju, vai tu jau kaut kur uz kādu citu sportu gribēji iet? Nē. Nu, paturpinām hokeju tad. Jā, jo man vēl bija jautājums par NHL draftu. NHL drafts... Tātad pateiksim, ja? Tātad šogad NHL... pirmsdrafta rangā ir iekļaut divi latvieši. Jā, es domāju, ka Ansonam ir forši izredzes. Ja? Tāpēc šķiet, ka viņu vērts ir pieskatīt. Ja? Bet nu, NHL drafts tā ir tāda dīvaina padarīšana, jo lielā mērā to kārto... Ziemeļamerikas skautu sistēma, tad Nacionālās hokeja līgas skautu. Lielā mērā tur arī piedalās tās līgas, tad Kanādas hokeja līgas un ar Amerikas junior līgas, kas savus regulāros čempionātus izspēlē un tādā veidā tos jaunieši atrāda. Liela loma arī ir pasaules čempionātam parasti, kas notiek vēlā pavasarī, aprīlī, ar šogad tam bija paredzēts notikt, bet nenotiek. Attiecīgi, tur paliek daudz spēlētāji tā kā iekavās, ja, bet kā notiks drafts, faktiski tas ir jautājums kopumā par sporta pasauli. Daudzas lietas nav skaidrs, kā notiks. Drafts sakarā izvēlēt jau var, kiti jau izvēlēja attālināt, ja, tāpēc arī šeit droši vien attālinā versija būs pietiekami aktuāla, bet jā, NHL sakarā mums kā Ansons ir tas, kurš varētu tur arī izsaldēties. Un paturpinot stāstu par bet hoķi. Bet burtiski vienā teikumā, kas ir Ansons cilvēkiem, kur Jā, viņš ir foršs uzbrucējs, foršs puika. Nācis ir, nu kā, viņš 18 gadu vecumā pie U20 startēja arī, un šobrīd viņam ir 18 gadu. Attiecīgi, viņš spēlē Amerikā, ja, un viņš aizbrauc sezonas sākumā uz Ameriku, un tur ir labi, gana labi arī izskatās. Tāpēc, zin kā, ar jaunajiem ir tā, nav jēgas teikt, viņi labi izskatās vai slikti, forši, ka viņi ir pamanīti, ja, un analizēt tagad viņu priekšrocības, jo bieži vien ir tā, ka es atceros vienu stāstu ar Agri Savielu, kurš bija izvēlēts junior draftā kā pirmais numurs, pēc tam viņi nodraftē arī Colorado Avalanche, un pēc tam tā mašinērija, kas saucās profesionālais sports, viņi tā kā mazliet pagramo šos individus. Un tur jau ir priekšnotiekumu ārkārtīgi daudz, kas tev liek nodemonstrēt savu labāko, ne tikai uz ledus, ja tās ir arī savstarpējās attiecības, komunikācija, kā tu spēj noformulēt domu, ko tu redzi, kāds ir tavs pasaules uzskats. Ar vecākiem arī bieži vien pārunā, vismaz pirmās kārtas drafta izvēles ir tā, ka vecāku klātbūtne turpat ir vēlam, tādā izpratnē, ka klubi, kas vēlas ņemt savā paspārnē labu nākotnes spēlētāju, tieks ar hokejas ģimeni. Bet Ansons pats ir atzinis, ka viņu kādu 16, 17 vai tur 18 klubi ir tā kā paskatījušies sezonas laikā, izrādījuši interesi, uzdevuši jautājumus. Ja, tas ir labi, tas ir labs rādītājs. Ja, bet turpat paliekot uz NHL ledus, mēs Elmers Ļiki noteikti varam godā mērā izcelt, jo viņa konkurence par vietu vārtos Kolumbusā Korpi Saloja parakstījis divgadu līgumu, bet līgums gana labs. Tie, kas domā, ka Elvim vajadzēja būt pirmajam šajā līguma parakstīšanas stāsto, jo viņam arī ir jāparaksta līgums. Jauns līgums, nu, vajag tomēr pasakot arī līdz Korpi Salo stāstam Ziemeļamerikā. Viņam ir pieredze lielāka, viņš ir izcīnījis savu vietu pamatīgi. Viņam nebija tādi pamperi kā Elvim. Pamperi labā nozīmē.
nozīmē, jo Elves ar savu spēli Eiropā, lielā mērā un ar savu stabilitāti Eiropā Šveicē spēlējot, viņš faktiski nodiktēja arī tādu, nu, tas arī bieži nav sastopams, bet nodiktēja kārtību, kādā viņš vēlas pievienoties komandai. Atcerēsimies tur to stāstu, ka tur farm līgas nepiedāvāt, gribus braukt tādu un darīt to un tā, un tas viss notiek. Un Elvija raksturs atļauj to darīt, arī meistarība to atļauj. Cita lieta, ka ir tikai viena vieta vārtos, un Korpisalo bija apritē vai aptverē Kolumbus ilgāk nekā Elvis, redzams. Tāpēc galā arī menedžers Kolumbus ir Somas, bet nu, tam nav izšķiroša nozīme. Šobrīd Korpisalo noteikti ir maķenīt labāks vai soli priekšā Elvim. Un šis ir mājiens, ka ja viņš grib izkarot vietu NHL, jo priekšnoteikumi ir izcili. Tā sezona pirmā, nu pussezona varam teikt, vai mazliet vairāk par pus, viņam bija izdevusies un par to ir prieks, ka šīs te ambīcijas, kas viņā vienmēr ir bijušas, patiešām materializējās arī uz ledus. Elvim vajadzēs iesvīst, lai šoreiz ar Korpisalo pacienītos tagad jau pa īstam, jo pirmā sezona nav joks, bet tur bija stāsts kāds, nu sakritības, ja tāda Elvija lika vārtos, viņam uzticējās, viņš šo uzticību nosacīt neattaisno, tur ir ļoti daudz priekšnoteikumi, ja arī komanda tajā brīdī ir kaut kādā procesā, kurā nesaprot, kā spēlēt sezonas sākums, NHL tāds stāsts mēdz būt, viņam neizdodas, tad Korpisalo pārņem šo vadību, ļoti labi spēlē, Elvis jūk prātā, loģiski, viņš ir pirmais numurs, viņš ir dzimis pirmais numurs, viņam nepiedāvāt neko, kas saucās zem pirmā numura, un tāpēc viņam jāpārvar sevi, un apstākļu sakritība, Korpisalo savainots, un Elvis ielec, un jūtot, ka aiz muguras tāda liela konkurence nav, es atvainojos Kilniekam, Kilnieks ir labs spēlētājs, bet viņš bija tā kā sauktais backups vai otrais svarsaks, Elvis iegūst pārliecību, kas pārnesās statistikā un konkrētā rezultātā, un godīgi sakot, viņš būtu pelnījis NHL labākā debitanta balvu, Vārtsargiem to ir grūti nopelnīt, bet ar tādu statistiku, sauso spēļu statistiku paturam prātā, un tādā komandā, ja, protams, ka tur ir tās sistēmas, kur treneris Tortorella piedāvā, ka aizsardzība lielā mērā strādā un palīdz Elvim, taču arī tas vēl nedod nevienam vārtsargam labsajūtu, ka nu, man te vienkārši atliek tikai bišķiņu pastrādāt ar cimdiņu un ar atsitēcību. Tāpēc Elvim ir labs pārdoms, kāpēc klubs iet šo ceļu, bet būtu dīvaini, ja viņi pirmo parakstītu šajā pavasarī Mirzlīkina. Tā nenotika noteikti, jo Korpisalo bijis kā otrais numurs, viņš ir ilgāks gadus tur pavadījis, starp citu viņi ir vienauči. Ja? Nav tā, ka vecais Korpisalo, ja? Abi ir viena vecuma, ja? 26 gadi. 25-26 gadi, tāpat abiem ir izpildījušies, un tāpēc mēs varam, es domāju, ka izbaudīt interesantu stāstu nākamajā sezonā, jo mūsējais ir baigzvērs šajā sakarā, tā kā neko neados. Zin kā, man liekas, ka neejam prom no Ziemeļamerikas, jo man te pat ir blakus pārdomas par to, kas ir pēdējā deja. Mūsu raidījuma formāts netiek mainīts. Protams, mēs nestāstīsim par dejošanu, lai gan mēs varam to paplašināt. Ir sporta dejas, visādas dejas. Bet pēdējā deja ir tāds Nacionālās basketbola asociācijas leģendas uzburts stāsts Michael Jordana seriāls, ko šobrīd rāda pasaules vadošie slēgtie kanāli. Redzams arī Netflixā Latvijā. Ir redzams, tieši tā. Ir redzams, pirmās sērijas jau ir nograbējuši. Un ir ļoti forši vēlreiz atcerēties to, nu kādā laikmetā, piemēram, ir pagājusi man jaunība, tas bija Michaels Jordans, kurš lielā mērā ir svētbildi profesionālajā basketbolā, diskusijas par to, vai tur LeBrons ar savu varējumu kaut ko var izdarīt pret Jordanu, to vienkārši vajag nolikt maliņā, jo Jordans bija īpašos apstākļos un īpašs basketbolists, ņemot vēl vērā to, ka viņš faktiski savu lielāko naudu nopelna tikai pēc karjeras apstāvot Nike brandu, kas arī ir Jordana būtībā iedvesmots, jo Nike 83. 84. Gads, tas ir Nike liek tās kārtis tik daudz uz Jordanu, nu, kad ir viss cieņi, ir abrīnošo šī menedžmenta tālredzību un apķerību, jo tobrīd basketbolo numuru viens ir Converse, ir tāda kompānija, pēc tam Nike viņus nopirka, Converse ir numuru viens un Adidas. Un Nike tur tāds, zin, nu nekāds, kāds tur Air Jordan, ja? Un tagad mēs paskatāmies pēc šiem gadiem, kas ir noticis ar šo brendu, tā kā šajā ziņā Jordan pienesums pasaules, tieksim tā,
gan basketbola apaugu kultūrai, gan arī ielas apaugu kultūrai ir mežonīgs. Tas, ir, tas nav stāsts vairs par basketbolu. Taču šīs te pirmās sērijas, kuras jums ir iespēja noskaidīties, kā jau divi tu minēji, lai ir Latvijā, atspoguļoja dažas lietas, kas saistās ar Jordana attieksmi un viņa raksturu īpašo. Un viena epizode, kopumā tie, kas ir sekojuši Jordana karjerai, tur nav nekā īpaša šajās sērijās un seriālā. Vienkārši nu, ir mūsdienu apstākļi, varbūt viņš ir teiksim, tā, nu, vecāks un atcerās to, kas ir noticis, bet to stāsts lielākā daļa, kas ir Jordana sekotāji, ir gan dzirdējuši, gan izlobījuši. Un to zemteksts arī tur var jau sen salasīt. Taču nu, jaunajā versijā viņi piedāvā kaut ko nu, teiksim, dīkstāvs apstākļos, jo šim seriālām bija aizskan mazliet vēlāk, bet tā kā NBA sezona nav, tad, protams, ka amerikāņi iepako to un taisa tur atkal seriāls, jo katra programma analizē, kāpēc Jordanam ir jāsaucās par visu laiku labāko basketbolistu. Bet tur ir tāda epizode jautra, mīlīga katrā ziņā. Jordans saka, pirmā sezona, viens no pirmajiem izbraukumiem, un viņš meklē savus komandas biedrus viesnīcā. Nu, izbraukums viesnīcā, klusums, neviena nav. Nu, viņš tur paklavē pie durīm, pie vienām durīm viņš klavē dzird, kaut kas tur čab. Viņš dzird iekšā tur čš. Nu, viņš saka, kas tur ir? No iekšpuses kāds viņš saka, ja? Jordans saka TMG. Ja, nu, laidiet iekšā, grib satikt savus komandas biedrus, ne jau noilgojas, bet vienkārši, nu, ko jaunais var darīt izbraukumā pirmajā vai vienā no pirmajiem. Un viņš saka, atverās durus, tur sapulcējusies, nu, vienā no istabiņām, gandrīz visu komandu. Uz galda ir līnijas, baltas līnijas, stāsts par kokaīnu, meitenes arī turpat. Un Jordans tagad atceroties to saka, un paturiet prātā šos vārdus, viņš saka, un es sapratu, ja es šeit palikšu ilgāk par vienu minūti, tad nākamais uzlidojums saistībā ar visu to, ko es redzu, tajā tikšu ierauts arī es. Vai, lai es esmu tikko ienācis šajā telpā, vai pēc tam, tad es teicu, veči, piedodiet. Un viņš saka, no tā brīža viņš aizver durus aiz sevis un paliek koridorā, no tā brīža organizācijā esmu es pats. Un tas ir stāsts par viņa raksturu, jo šis raksturs ir ārkārtīgi īpatnis. Mēs daudzi redzam to stāstu par viņa basketbola gaitām uz dēļgrīdes, uz parketgrīdes, taču zinām, ka viņš ir ļoti azartis spēlētājs, viņš ir nospēlējis miljoniem dolāru azartspēlēs. Viņš jebkurā brīdī ir gatavs uzspēlēt pret tevi jebkuru veidu spēli. Un Skotijs Pipins, kas savulaik ar viņu ir spēlējis kopā, atcerās, ka Skotijs Pipins nemākot spēlēt golfu, un Jordans spēlē golfu pietiekam labā līmenī. Jordans nopērk viņam nūjas un saka, uzspēlēsim ar domu, ka es tev paņēmšu tavu nopelnīto naudu golfa laukumā. Respektīvi, viņš meklē jebkuru veidu, kā nonākt līdz, nu, teiksim tā, savu azartu apmierināšanai. Daudzi runā par to, vai Jordans un kā Jordans varēja ar buļiem, Chicago Bulls, nonākt tur, kur viņi nonāca. Mēs zinām tos apstākļus, zinām to komandu, tur ļoti labi komandu, tur bija pieminājies Pipins, tur Kukočs un tā tālāk. Apkārt treners Phils Jacksons, taču jāatcerās, ka šīs komandas īpašnieks ir jurists, tātad advokāts. Advokāts tas nozīmē sātans, jo Amerikā advokāts ir nu, gandrīz vai līdzvērtīgs sātanam. Tā kā īpašnieks paskatās uz savu rotaļlietu, un toreiz, ja nemaldos, jūs varat pārlūkot, bet man šķiet, viņš pie savas kontrola paketes tik par nieku 20 miljoniem, jā, lai kontrolētu buļus. Un toreiz šis advokāts diezgan veikli saprot, ka viņam vajag cilvēku, kurš to visu savilks kopā. Un Jordans tas nav. Tas ir ģenerālmenedžers Jerrys Krause, kuru šajās te pirmajās sērijās Jordans un tie pārējie basketbolisti atmiņās, viņš ir nelaiķis šobrīd, atmiņās nu, nevisai glaimojoši, teiksim tā, gan raksturo, gan apzīmē, taču mums ir jāceras, ka tieši tas Jerrys Krause, buļu ģenerālmenedžers, viņš veido selekciju, kas attiecās uz spēlētājiem, tieši viņš izvēlas Philu Jacksonu, tieši viņš ir tas, kas paņem komandā blakus Jacksonam tādu cilvēku kā Tex Winters. Un Tex Winters ir tas sauktais trīsstūra uzbrukuma piekritējs, kurš būtībā vienīgais saprot, ko nozīmē trīsstūra uzbrukums. Un tie, kas ir runājuši arī ar Kristapu Porziņu, viņš arī saprot. Ja? Kristaps šajā ziņā ir apdāvināts gan labi, tikai tie pārējie, kas viņam apkārt tur nevēl, viņiem nepieliec. Bet te ir stāsts tāds ārkārtīgi amizants par profesionālā sporta kaislībām, jo tie, kam pieder klubi, tajos laikos, 80. Gados, patiešām uzskatīja, ka viņu
kabatās ir vergi. Ir vergi. Šobrīd Nacionālā basketbola asociācija ir mainījusies. Tā ir basketbolistu līga. Toreiz tā bija īpašnieka līga, un tāpēc konkrētais īpašnieks noalgoja konkrētu menedžeru riebīgu veids. Jā, varbūt riebīgu veids sarunās, diskusijās par kontraktiem, par līgumiem. Arī to, kā viņš mainīja apkārt spēlētājs, beigalā arī Rodmans tur nonāca šajā apritē vienā brīdī. Rodmans, kurš arī nav viennozīmīgs personāžs šajā visā. Un Jerry Krauses loma ir ārkārtīgā liela. Un tas, kad īpašnieks izvēlas tieši viņu par darba darītāju, kas, protams, pēc gadiem 20, pēc 30, duši arī pēc 100, nepatīk nevienam, kas pazīst Michael Jordanu viņam pietuvināto svītu. Taču tajā pašā laikā rezultāts jau bija. Rezultāts jau bija. Un ko tad vajag īpašniekam? No, vienkārši tikai un vienīgi rezultāti. Nu, lūk, tāpēc skatoties šo te seriālu tālāk, ir arī mazliet jāpanalizē raksturs, ko izstaro šādu personību kā Jordans. Es mēģināju pārnest to uz Latvijas apstākļiem, un pirmkārt pēc estētiskā izpildījuma. Tad tu esi iemācījies kaut ko darīt, ja, un to dar ar tādu pārliecību, ar vieglumu, ar kaifu, ar no malas skatoties, super izskatās, ka būtībā tu esi tā kā tāda Latvijas Jordana versija kaut kādā savā sporta vidē, savā sporta veidā. Tas ir Helmuts Balders uz ledus hokeja. Kristaps Porziņš šobrīd arī ir tā, ka ir kaifs skatīties, kā Kristaps gan domā, gan pārvietojās, gan izpilda savas darbības laukumā. Tad noteikti tas ir Valds Valters viennozīmīgi, jo gāja cilvēks skaities, kā viņš dala piespēles un kā spēlē. Un tur bija arī tāda maģija blakus. Visos gadījumos tur varēja novērtēt. Ja. Starp citu, it kā jau saka, skeletons ir tāds vienmuļš sporta veids, bet mēs sekojot līdz, un latvieši tagad skeletonam sekoja jau gadiem līdz, kaut kādā mērā šo te Mārtina Dukura estētiku braucot, liela daļa jau nesaprot no tām līnijām neko, bet jebkurā gadījumā ir kaips, ka viņš tur izbrauc to un to kaipu viņš arī uzķer. Sērģis tāds ir, Irbīti ir tāds. Sērģis uz motociklu, protams, izskatījās, jo tad, kad Sērģis brauca, to varēja just, viņa agresija bija tik mežonīga, ka tie līdzbraucēji, nu, sākot ar Asmanu, viņiem vajadzēja labu fizisko sagatavotību. Tāpēc, jo Sērģis, ka brauc vecī, tur divi trampolīni priekšā bija, lai abiem pāri. Tas bija jauk. Pahars, Southamptons arhīvu apskatījies futbola klubu, Pahars arī ir tāds, kurš ir, teiksim tā, izspēlē kā mākslinieks to savu pielietojumu uz laukumu. Sāns Ozoliņš viennozīmīgi, jo tie reidi, tas avantūrisms, tā netradicionālā vai netipiskā domāšana, kas izceļa atkal viņu uz ledus, ir tieši tāda. Mihāls Tāls, šahists, liekas, nu kas tur šahā tāds īpašs, bet tad, kad viņš nodemonstrē to savu sporta veidu darbībā, jo, nu, tur bija ļoti daudz avantūras, un viņš bija ar to slavens, ka viņš pretinieku vienkārši sagrāva pirmajās sekundēs, jo viņš tik ātri to visu izpildīja, pēc tam sāk domāt, it kā tā izskatījās, ja, bet tas, tur bija māksla, jau parādījās, ja, kā viņa sporta veids. Raimonds Vilde blokā, volejbols, nu, skaisti zīmēja sevi. Kaspars Kambala arī kaut kādā mērā ar to, ka ir tāds celmlauzis, ja, tāds celms, ja varētu teikt, ja, nu, tur elkoņi tā mazliet, ja, tā kā es viņu gan vairāk pie raksturiem liku, bet, nu, labi, lai drīzāk būtu šī estētika. Aneta Muižniece, basketbolista, 90. Gadu mūsu dāmu izlases kapteni, uz viņu ir kaifs skatīties. Visiem šiem cilvēkiem piestāv arī Jordana rakstura īpašības. Es tā kā nepieminēju vienu jauno, bet domāju, nu labi, lai ir Arturs Žagars avansā. Žagara spēja savākt komandu ir kaut kas apbrīnojams. It kā jauns puiku, mēs varam teikt, nu jā, tie ir U18, kas tur bija, un tagad viņam, protams, vēl vairāk mazliet gadu. Pāris gadiem vairāk, taču tajā pašā laikā veču nu parādiet vēl vienu piemēru, kur šitā var izdarīt, ja? Kur šādi var izdarīt komandas sporta spēlēs. Nu, un tad ir raksturi, kas ir Jordanam tādi, kas atstāja nospiedumus. Un šeit es tajā, nu, pārskatot to karjeras daļu, kurā es sekojos līdz vairāk sportam, es varētu teikt, tas ir basketbolists Ralfs Jansons, kurš tagad, starp citu, Rīgā šeit ir viens no liela fonda
teiksim, tā apstāvētājiem, liela fonda, nekustamā īpašuma fonda apstāvētājiem, Ulvas Katlaps hokejā noteikti ar smadzenīti, jo nebūtu Ulvas Katlaps, mēs, es piedod Artur, ir, bet man liekas, ka tad tavs stāsts par nacionālo pašapziņu un izpratni būtu citāds, jo Ulvis iedod Arturam tādu nu, mazo īsto kursu par to, vecīt, kas notiek pasaulē. Nav tikai hokejs, nav tikai hokejs. Nu, lūk, Vineta Ikalnēc viennozīmīga vietulēta izcila. Atceros, man bija gadījums, ka Vineta piezvanīja, un tas arī ir ļoti raksturīgi tam lielajām personībām, ka nevis ir stāsts par to, o, kas tad te es jau visu varu, bet tajā pašā laikā šīs lielās personības un raksturi ir gatavi diskutēt, ir gatavi pieņemt citu viedokli, to noliegt, vai, ja nenoliegt, tad faktiski uztiept savu. Un man bija stāsts savulaik ar Vineta Ikalnēc, ka es rakstīju par dopingu tematiku, pietiekam daudz, agresīvi, nevisu izprotot. Un tad bija ļoti gaumīgi, ka Vineta kā sportista tā brīža aktuālā, viņa piezvanīja man, saka, zini, atbrauc, izstāstīšu dažas lietas. Ja? Un tad tādā formā, nevis no sērijas, ko tu rakst, kas te notiek, bet zini kā, ir tāda lieta, ja? Ir farmakoloģija, bet ir arī atļautā farmakoloģija, ir atjaunošanās līdzekļi. Un tādā veidā sadarbība starp sportistu un žurnālisti ir, ir ārkārtīgi liederīgi, gaumīgi un pat vajadzīgi un prasās. Ines Jaunzem viennozīmīgi, ja? Tas ir stāsts par to, kā cilvēks saredz nu, sportu tikai kā vienu no pakāpieniem, un kas pēc tam ar viņu notiek, kāda mēroga zinātniece viņi ir un medicīnas darbinieks. Ainārs Bagatsks, treneris. Veči, paturam prātā tā paudze, kas atceras to, kas notika tagad vai nekad laikos, paturam prātā, ka pēc tam pie izlases stūras nonāk Ainārs Bagats un kopā ar Jāni Blūmu viņš ieliek, teiksim tā, nu, tādus pamatus, ja ne citai domāšanai, tā, citam virzienam, kas noslauk to murgu, ko uzpotē čaļi, kas varbūt ir daudz talantīgāk, ja? Bet kas vienkārši ar saviem talantiem izrīkojās, nu, tā kā tādi fūrmaņi, tā, nu, pā, nu, kas te te ir, mēs jau te visu tā patvaram. Bagijam tas mantojums, kas bija viņa rīcībā, bija ļoti smags, un viņš ir viens no tiem, jā, nu, arī par paturēt prātā izglītību, arī daudz ko nosaka, viņš ir viens no tiem, kas šo situāciju sevi sportā redz daudz plašāk nekā tikai tā viena spēle, nekā tikai tas viens mirklis vienā izspēle galotni un tam līdzīgi, tas ir noteikti tā. Gundegs Proģi trīsoļlēcēja, kāds ir varbūt aizmirst, bet Latvijas rekordista savulaik trīsoļlēkšanā gudrs cilvēks, domājošs gudrs, viņu nokauja kaislības un intrigas saistībā ar dopingu. Viņa uzticējās trenerim, treners viņu iegāza. Un tas arī piebeidza viņu kā sportistu, taču kā personība ļoti laba un stiprs cilvēks. Tad noteikti mēs varam arī likt šajā pašā grozā Kasparu Gorkšu kā futbola domātāju, Māra Verpakovska arī kā cilvēku, kurš savu izglītību ir iekurojies futbola laukumā. Izglītība labā nozīmē, jo dažkārt ir jau teikuši cilvēki, var neiet uz skolu arī. Nē, nu ir jāiet uz skolu, atkārtošos un būšu varbūt garlaicīgs. Taču Māram ir kaut kāda tāda maģiska inteliģence, kas viņa raksturu izdēļo. Un tur ir Jordana Salsa kaut kur apakšā. No citiem sporta veidiem arī, nu, kā pieminēja, tur Mihāli Tēlu, nu, labi pieminēšu arī burašanu. Andis Dāli arī tieši tāds pats raksturs, ja, kurš nu, pirmais pasaules čempions, starp citu, neatkarīgās Latvijas jaunlaiku vēsturē. Tā kā tur arī varam to atrast. Un paliek tur pat uz mirkli pie šīs filmas, tur izskanēja tāda frāze, ka Michaels Jordans ir ārkārtīgi apvainojies, ka savulaik Jerry Krause, tas, kurš ir Bulls ģenerālmenedžers, čau, tas nebija Jordans, kam es pasveicu, ko es pasveicināju. Respektīvi, Jerry Krause ir teicis tā, titulus izcīna organizācija, nevis spēlētāji. Un tas šo te personību aizķēra. Ja? Jordans ir nikans, viņš šiek nevēlatā nav, bet nu, tagad patiešām ir tā, ka NBA ir stāsts par spēlētājiem. Tā ir spēlētāja līga. Starp citu, turpat paliekot pie buļiem, bet saprotot, ka mūsējais arī viens bija klāt pie viena no lielākajiem buļiem. Kristaps Porziņas savulaik Phils Jacksons izvēlās Kristapu draftā. Un te atkal man gribas dažus līdzotējus tā kā vai nu atsēdināt, vai dot viņiem vielu pārdomam, jo atsēdināt es negribu. Es gribu, lai jūs labāk domājat. Phils Jacksons ir Jerry Krauses izvēlēts, Texa Wintera apstāvēts, un viņš atrodas starp tur mega
mega 3 stūri vai pat 4 stūri, kas tur, kur veidojās Rodmans, kur Jordans, Pippins un tā tālāk. Un tad bija doma, nu, cik viņš ir spēcīgs kā treneris. Nu, buļa komandā, protams, jā. Pēc tam viņš Lakers vada arī tur ir titulu, bet arī līdz ņem Texu Vinteru. Pēc tam viņš nonāk Ņujorkā, kur ir Porziņš. Man ir sanācis pārunāt ar Jānu Porziņu šo tematu par Phil Jacksonu, un godīgi sakot, es gribētu teikt tā, ka noteiktos apstākļos viņš šau lomu izmantoja, apkārt tad viņam bija noteikti kauliņi salikt, taču tad, kad viņš palika viens, un viņam nevis viņš bija skrū, bet viņš bija tas, kas bija ietvars pulksteņu Ņujorkas Niks sastāvā, viņš tā kā prezidents klubu nav, Fils nemāk to. Filma nesanāca. Un Janka Porziņš tā arī teica, viņš saka, vecīt, nu, man arī likās, bija brilles rozā. Nevēla. Un tas, ka tas konflikts rodas tur starp it kā mūsu jau Latvijā, un ko tu iedomājies, tur Fils, tur kas? Ah, kas Fils? Gredzens skaidrs, bet vecīt, ir konkrēta lieta, konkrēts klubs, konkrēta kārtība. Bez Texas Winter izrādās, tu to trīs tur nemāk iezīmēt čaļiem galvās, un ne jau mūsējiem tu nemāk iezīmēt. Tu nemāk amerikāņiem savajiem iestāstīt to. Ne? Tāpēc tas ir tā interesanti, kur katrs atrodas. Bet, ja ir organizācija, treneris un spēlētāji, kas nosaka, nu arī Jordans to uzsver, organizācija, treneris, spēlētāji par visam, okay, tad mēs arī varētu trīs piemērus nosaukt. Piemēram, kur organizācija Latvijas sportā ir bijusi tā, kas atnes kaut kādu panākumu, un tas ir Latvijas futbols, ja, Eiropas čempionāta fināla turnīra ceļzīme viennozīmīga organizācija kā tāda, ja, jo tas kā, nu laba, Indrakson nav, tas ir viens, bet kopējā organizācija arī bija pietiekama augstā līmenī, jo tajā laikā tie fizioterapeiti, kas bija pie Indriksona skonto un arī pie izlases un arī treneru sastāvs un vispārējais, arī tā kārtība, dzīvošana, režīms, ja, izpratne par to, kā jūs varat nopelnīt vēl vairāk, es domāju, nevis naudu, bet vēl vairāk iespējas uzspēlēt pēc iespējas augstākā līmenī, tā organizācija tur bija, ja, kas attiecas uz organizāciju. Treneru sakarā, es domāju, piemērs ir pēdējo laiku, tas ir Hartlīs, ja, kurš ir kā treneris komandai. Treneris nosaka komandas veiksmi. Un ja mēs runājam par spēlētāju kopumu, tad te man ir jāpiemina, tas nav pat gaumīgi varbūt, bet kaut kādā mērā Znaroka banda, liekot pēdiņās vārdu banda, tā Ģedovšķina, ko viņš uzpotēja un izlasē 90. Gadu otrajā pusē. Un tas, kā viņš, kā ar spēlētājiem tur, nu, teiksim tā, menedžēja, nu, būtībā esot būtībā galvenais treneris, ja, tas nosaka to, ka spēlētāji uzvar. Ja, tur varēja Bēresņevs būt, tur varēja būt Reiznieks vai Puči pie izlases, nav svarīgi. Ja, tur visu izdarīs Naroks, jo viņš kā spēlētājs pārējiem spēlētājiem, kā savu vietu Jordans, būs tā, spēlēsim tā, to visu nosaka. Nu, lūk, tāda dziļa ielpa izdejojot pēdējo Dave Jordan sakara, kas man vēl aizķeries par par Bulls. Jā. Vēl tā Sandis C prasa, ja jau runājam par Bulls, ko domājat par Dennis Rodmanu? Nu droši vien ļoti īsi. Nu, ja tev ir viedoklis. Nu spoks kārtīgs. Spoks gan kā cilvēks, gan kā cilvēks, kā personības spoks, gan arī laukumā, jo jābūt lielām aknām, lai pateikt veči sezonas laikā, veči iedodēt man brīvdienu uz nedēļu, man uz Las Vegas jāizbrauc uzspēlēt bišku tur kārts un tam līdzīgi. Nu viņš to izdarīja, ja, viņš ir tāds, nu traks cilvēks, bet izcils. Bet ņemot vērā, cik leģendārs klubs ir, Čikāgas Bulls, kā tu uztvēri, varbūt tīri personīgi ziņu par to, ka lietuvietis Artūrs Kornišovs ir kļuvis par basketbola operāciju vadītāju, tad principā, nu tas galvenais sporta vecis organizācijas. Atgriežamies pie izglītības. Kornišovs ir beidzis Amerikas augstskolas. Viņš tur ir pazīstams. Viņš nav uzspēlējis nevienu spēli NBA. Bet viņš ir ļoti labi Eiropā. Spēlējis. Viņš ir spēlējis ļoti labi Eiropā un tajā pašā laikā ar to, ka tu spēlē labi Eiropā un tu nokļūst tajās profesionālajās sistēmās, kas saucās NBA, tā mašinērija. Starp citu, Neģera puikas, tie, kas ir mani kolēģi, ļoti apviļāju šo gadījumu, teica, jā, tur baltos vēl priekšplānā melnējiem vajag dot iespēju, ja mēs tur par rasismu sākam jau runāt, ja tur kaut kā nenovērtē, un tur citi sāk, zin kā, nu pagaid vecīt, kur tad melnē nav priekšpusē, tur lielākā daļa līgā tajās organizācijās melno cilvēku. Nu, labi, sauksim viņus par Neģeriem, vienkārši kā
latvieši to ir pretuši darīt, bet Karnišo gadījums tas ir stāsts par izglītību. Un viņš jau tajā laikā, tas ir reģentīte 90. Gada sākums, kur viņam jāsastopās kā jaunam liešu puikam, jāsastopās, ka viņš ir nācis no studentu vidus, studentu basketbolu, Amerikas studentu basketbolu izglītību, un tajā pašā laikā tur ir blakus kādi vaļi, ja? Nu labi, tur Saboniņi, Marčiļoņi, Kurtinaiši, ja? Nu tur tādi krabji viņu gatavi ir apmēram, nu ko tu te atnācis esi, ja? Viņš labi iztur to pārbaudījumu štrunds, bet tas, ka viņš ļoti labi Amerikas tajā basketbola organizācijas izklājumā ir sevi pieteicis un nostiprinājis, nu viss cieņa, tas ir ļoti liels panākums. Lieši var sist pie krūts, kur mūsu arī latviešu var sist, ja, jo foršs piemērs, ļoti foršs piemērs un rēķini, ka tā tomēr ir, nu kā no tie baltieši, ja, kas to dara, ja. Cik interesanti, mēs savukārt savā laikā jau Lieši to savu 30. Gadu paudzi tikai tāpēc uzpumpēja, ka viņi sapirka amerikāņu basketbolistus, ne? Tagad mēs varam paranizēt, nu ko veči, jūs netiek galā bez Liešiem, tagad jūs pērkat Lieti, ja, nu tā kā lai kurš vākas kopā komandu, vai ne? Tā kā Karnišovs to var izdarīt, jā. Foršs cilvēks. Tad labi, tālākajam. Jā, un tad es tā arī pa laikam izbaudu to, kas notiek ar Maira Briežu cīņu un necīņu, kas nebūs nekur un tiek pakot, un tad arī būs beigalā viena no versijām, jo internetu laikmetā jau tu vari jebkuras versijas izmest priekšplānā un zelēt un nesaprast, kāpēc tas virsrakstāts ir televīzijas studijā, varbūt taisīs šo boksu cīņu. Ja zin kā, varbūt tad arī nu, paturot prātā to, ka tā nauda tomēr laikam šajā sporta veidā nosaka visu, nu, nebūs tik viegli. Ne studijas tādus šobrīd atrast, ne arī tādus cilvēkus, kas maksās par šo cīņu, jo viena daļa jau ir nopirkus biļetes, kuras nav atprečotas, taču tikpat labi es varu ieteikt pabumboties, un tā ir ironija, neuzturēt nopietni. Mūsu prezidents Levits šobrīd atjauno prezidenta rezidents, tur starp citu, kas palaiduši garām vai nezin, būs arī skatītāja zāle kaut kādiem priekšnosumiem ar 50 vietām, ja, tad līdz ar to priekšnoteikumu ir. Kāpēc Levitam vajag savā rezidencē jūras krastā skatītāja zāle ar 50 vietām, nav skars, bet tikpat labi varam teikt, ok, pamēģinām iesveitīt šo māju, kas būs gatava kaut kad atjaunot, rekonstruēt Vasaras vidū, varbūt Briežu un Dortikos cīņa, ne tikai tā. Nu ko, velosacīkstes, starp citu rītdien, paskatieties, virtuālajā vidē notiks mūsu ierturu brauc. Forši, velosipēdistiem ir ļoti interesanti, jo tās programmas atļauj sēdēt mājās uz sava riteņa, un programmatūra tev piedāvā Tour de France maršrutu konkrēti ar visām slodzēm, ar kāpumiem tam līdzīgi, un tu tur malc, un kopā ar pārējiem, jo tu redzi arī savu vietu un visu citu, kam sanāk, mūsu ietur piedalās, starp citu rītdienu, tāpēc varbūt tur var pasakot, gan jau atradīsiet tiešsaistēs. Jā, Martai Levinskai sveicieni un prieks par to, ka viņa ir Arizonas universitāte ir panākusi kopsaucēju un tur mācīsies un spēlēs volejbolu Arizonas universitāte veči iet apskaties akadēmiskā vidi, kāda tur ir kāda profesūra un vispārējais. Marta, tev ir paveicies ar to, kas tev sagaida nākotnē. Tad, zikotīgi sakot, varētu pačilot vēl par jautājumiem. Man ļoti patīk Elins Babkins atziņas par treneri, treners Gulbs. Viņš debitēja šogad pie Latvijas sieviešu izlases stūras basketbolā un Elina Babkina, kas tagad šajā dīkstāves procesā ir aizkulusies tur uz Amerikas pusi, jo viņa arī tā kā gaida, ka WNBA sezona sāks. Viņa vienā no intervijām, mūsu kolēģi, viņa saka par treneru Gulbi, viņam ir plašs basketbola redzējums, treneris, kas zina, ko grib, tas ir foršs, viņš rubī fīšku. Nu, lūk, nu, te jau prasās, lai cilvēki izplūst no šīs tēmas, ko nozīmē, ja treneris rubī fišku, jo ne visos gadījumos tie treneri ir labi, kas rubī fišku, piemēram, kas izprot to konkrēto sporta veidu, jo tur jau jāiepazīst tie raksturi, jo viņi jau spēlē bumbiņu, viņi to dara, un tad jau kā tos raksturus salipināt visus kopā. Tā, pirms mēs pārējām pie... Pārējām. Tomēr es nevaru nepajautāt. Nu? Divām lietām. Viena bija tāda senāka, atceries, bija pirms pāris nedēļām bija notika pēkšņi kaut kur ārpus Rīgas tenisa turnīrs, uz kurām varēja likt likmes. Jā. Tenisa federācija neko nezināja, tad apturēja, turpat esot bijis izlases spēlētājs.
Es kaut ko dzirdēju par šo. Nu, tik daudz ko vispārīja, bet pārdomu sakarā nu, tenisa federācijai vajadzētu mazliet agresīvāk šo te lietu tā kā, ne tikai pieskatīt, bet arī kaut kādā mērā nu, kaut kādas secinājumas, jo nu, klausieties, nu, veči, jūs tur spēlējat to totalizātoru. Tā ir klātbūtne daudzos sportveidos šobrīd, un kopš sports ir komercializēts, un kopš izgudrots ir šāda lieta kā Līdz Jušān un Azarts. Ja tad nu, tie izmanto stāstu, kad ir viens turnīrs, ko visu pasauli skatās pēkšņi. Ja? Tas nav ne Grand Slam, ne 500-nieks, kāds tur turnīrs, kaut kāds turnīrs, kurā nepilni 10 džeki no Latvijas salasās un kaut ko grib uzspēlēt, un turlāt laikā, kad nu, savākšanās ir liekta. Ja? Nu, tā kā tu jau vari atrast to partnerību vai sparingošanu nu, tāpat, ja? Bet nu, ja tu gribi vēl pelnīt pa vidu, tas ir tā dīvaini. Tur prasījās no federācijas tāda mauciena starp acīm, jo tur konkrēti Latvijas izlases cilvēki spēlē beigalā, vai ne? Tā kā nav labi tas. Ko tu saki par vidu cilvēku savākšanās Latvijas futbola federācijas telpās? Nu, ko es saku, tas ir turpinājums tai cīņai, ko, kas nepāries, jo šodien arī parādījās ziņa, ka Latvijas futbola federācija var atvēlēt saviem biedriem dīkstāves pabalsts līdz 100 tūkstošiem, kopējā summa ir 100 tūkstoši, nevis 100 tūkstoši vienkārši tur katram, bet kopējā summa ir 100 tūkstoši, kurā Latvijas federācija sportā var 100 tūkstoši izdaļā, zin kā pārējās iet pie vidu un prasas, varbūt jūs mums iedosiet dīkstāves pabalsts. Aš iesaku, zin kā, nu, mums ir iespēja, nu, kuram te uzrakstāt labāko pieteikumu, zin kā, tāpēc vēl amizantāk, tāpēc jau līdz arī šos krātie, kad var saprast, a, kur tur nav, kas tur notiek? Ja, tur, nu kā, droši vien nevienai Latvijas federācijai neienāk. Jā. Zin kā, pateikšu tā, satika Gunta Indriksona, viņš saka, klausies, nu, tur te čārprāts, kā tagad tie plešās par to var, ja, tur, un es nezinu tos tēlus, ko viņš bija domājis, ja, bet viņš teica tā, tas, kā viņš tur teica labāk, kā labāk, lai es paliktu politiski korekts? Tas mazais žīdiņš ir čekists, viņš teica, pats esot čekists, viņš teica, tas mazais žīdiņš ir čekists, nu tie tur plosās, ja? Domājiet paši, ko viņš ar to bija domājis, bet tas, ka Vits tur piedalās ar savu izmeklēšanu, tas vairs nav Indriksona laiks. Tas vairs nav Indriksona laiks, zin kā kādreiz varētu teikt, ko tas Indriksons tur izdzēga, nu, es atceros, tur bija 10 miljoni. Tagad runā par septiņiem, kas ir palikuši budžetā, nu, budžeta ietvars tāds, kā tiek veidots, ja. Tur ir daudz priekšnotējumu, kāpēc tieši tāds šis budžets izskatās, bet tas, kad likme ir pietiekami augsta, par to arī liecina šīs kratīšanas, jo kratīšanas draugi tāpat vien, nu, vai izpētes, vai lietu ierosināšanas, tāpat nevar vidam palūkt, saka, viņš aiziet pakartiet, ja. Nu, mēs varam pakartīt aiz stūra, nezinu, krējumburku, ja, bet ne mēs varam dabūt uz kājām vidi. Tur jābūt labiem sakariem, un tur nekā skaista nav šajos sakaros. Bet vēl mēs esam dzirdējuši tad, ka vida atņem sabiedriskā labuma organizācijas status. Tas ir štrums. Tāpat arī sev nepalīdzēja futbola federācija ar šo te jauno prezidentu un valdes vēlēšanām, kur tad izmeta, tad paņēma. Vēlēšanas sakarā tur gan viss ir pārcēlies vai atnests atpakaļ, tur vēl ir pārskatītas apelācijas un ir nu, tā kā kļūdījušies atzīst savu blablabla. Bet tas, kad sabiedriskā labuma status noņems, tas ir štrums pilnīgs, jo tur var nebūt kaut kādas nepilnības atskaitē par vienu vai otru sponsorējumu, un tev, ja tu nevar atskaitīties, tev vienkārši šo statusu noņem, un ja tu izpildi un nepaliec iekavās, vienkārši ierodas galvas miltīs neko nezini, ja tu nepaliec iekavās un nāc un sarunājies, tad nu, es pieņem pēc sezonas divām šis statuss tiks atjaunots. Ja nemaldos Latvijas hokejas federācija kaut kas līdzīgs bija. Vai ne? Un visai ātri atjaunot. Jā, tur nav nekas traks. Bet vai tagad no tā palicis, ka Latvijas futbola federācija ir palikusi pa tādu nu, paremo zēnu, ko ir ļoti vienkārši nozākāt vai aprunāt vai vēl kaut ko? Nu, proti, šos te dzeltenos virsrakstus, kas mēdījiem ir vajadzīgi, futbola federācija šobrīd ļoti vienkāršs mērķis tam ir. Nesapratu. Ne? Nē. Nu, proti, ka jebkas, kas notiek tajā federācijā, tagad jau ap futbola Latvijas ir tāda negācija vilnis ir izveidojies, ka jebkas, kas tur notiekās, vienmēr tiks uztverts. Bet ja tev ir jāatbild uz jautājumu, kas tad notiek Latvijas futbola federācijā, lielākā daļa nevar atbildēt. Nu, ja, tāpēc neviens neko nesaprot, kas tur notiek. Ja, tāpēc, ka tie, kas grib tur tikt pie tās varas, tie spēlē savu spēli un ļoti dīvaini un amizanti, ka šajā spēlē ik pa laikam iesaistīti arī mūsu kolēģi, žurnālisti arī. Tas tā notiek, jaunie kolēģi arī šādā veidā apgūst šo profesiju, kas saucās žurnālistika, jo mūs izmanto. Un ik pa laikam tā ir un kaut kādā veidā mēģina iespēlēt kaut kāds dokuments un muļķot tur un tam līdzīgi. Un tad, ja tu zin, kā to bildi vēl nenolas, tad diezgan viegli ir paļauties kaut kādam onkulim, kurš atnesa to dokumentu paciņu, saka, parot šite dziļāk. Īstenībā šis pats jau visu izrats, vienkārši viņš nodemonstrē, ka kaut kāds mēdījis par to sāk runāt UTT un tam līdzīgi. Tāpēc, nu, man jau liekas, ka savā apmātībā tur vajag pasakot līdzi,
Edmundam Novickim, kurš ir kolēģis sporta centrā, jo tas jau ir nelabojams fanātiķis šajā sakarā, labā nozīmē, un viņš tur, kā tie kādam pie Rīklas klāt, tad tur lielākā daļa ir nelaimīga, un arī pēc tam vienā brīdī lasītāji, ka to visu lasē, varbūt arī pagurst, bet Edmunds ņem dziļi, viņš ņem dziļi un jauki, un par to ir gandarījums, bet nu, futbolā federācijas sakarās nedomāju, ka viņi ir izvēlēti kā kaut kāds īpašais poligons un eksperiments. Tur drīzāk tie, kas grib tikt pie varas, tiešo spēli spēlējam. Tā kā. Nu labi, cerams, nākamajā reizē, kad mēs būsim tiešraidē, tev būsi vēl ar kādu parunājies, vēl kaut ko jautru uzzinājis. Nu ko, tagad gan pāriesim pie jautājumiem, kas ir ienākušies šodien. Jā. Tā, Agris Ozoliņš prasa, vai kopumā pasaules profesionālā sporta līguma vērtība un algas samazināsies par 25%? Vai izlīdzināsies vidējās algas profesionālajā sportā un samazināsies trako līgumu skaits, kur par bumbu spēlēšanu maksā 30+ miljonu gadā? Nesaku, ka nav jāmaksā, bet neliek sabalansēt ar visām pārējām profesijām. Nu, te mēģinam. Jā. Agri, es jau teicu arī iepriekš kaut kur spēcīgāk izdzīvos. Ja tad spēcīgākās organizācijas līgas, es domāju, līgas kā uzņēmē darbības forma, tie izdzīvos, es domāju, ka NBA varbūt šobrīd, ja viņi tur kaut ko samazina, tam līdzīgi NBA ir tāds stāsts, kad tie paliks, tie maksās, tur būs tas pielietojums sportistiem. Ļoti daudz izzudīs, it sevišķi šīs mākslīgi uzturētās, kur nav saimnieciskais aprēķins apakšā, ja, tāpēc tas ir jauks laiks. Ja. Protams, vienai daļai pārmaksā, taču industrijas ir būvētas tieši tā, ka lielāko daļu arī noslauc šīs industrijas. Tur ir apkārt ir salikt ļoti precīzi algoritms, sākot ar aģentiem, finanšu padomniekiem, ja tu tiec no tā apaļārā, un man ir sajūta, ka Kristaps Porziņš, piemēram, ar savu lielo kontraktu jau vispār par to nav bijis iekšā. Ja, viņš ir ļoti veiksmīgi, teiksim, to tā kā nokoordinējis, ja, bet lielākai daļai no viņu kolēģiem, kas tur Ziemeļamerikā, tie puiši, kas tur plosās citā ādas krāsā, viņiem ir sarežģīti to visu izprast un viņus reāli noslauc, sākot ar, jau saku, aģentiem, finanšu aģentiem un visiem pāriem, un beidzot ar maukām, kas ar tur steriem apkārt, teiksim, veido gan murdus, gan tīkuls. Es tā gribētu nocitēt pavisam īsi vienu ziņu, kas atnāca arī līdz Latvijai pirms nedēļas vai divām, kurā NBA kluba Portland Trail Blazers aizsargs CJ McCollum saka, ka apmēram 150 no 450 basketbolistiem, NBA basketbolistiem, dzīvojot no algas līdz algai. Tādējādi trešdaļai spēlētāji nesot uzkrājumu. Nu jā, tas ir tas izglītības trūkums, dzīvesveids, izpratne, padomnieku klātbūtne, jo tu jau nevar prasīt no cilvēka, kas tikko ir nodraftēts. Nu, labi, Amerikā viņi tur piekop vienlaik to, kad aizliegs tur draftēt jaunākus tur un 18 gadīgi no vidusskolas soli nevar to darīt. Viņiem bišķiņ jāpamācās un tamlīdzīgi, bet tas bišķiņ, ja, tie, kas varbūt ir lasījuši arī Kaspar Kambals grāmatu, tie tur redzēs, ka tas bišķiņ, kā viņi tur mācās, tas arī ir tikai bišķiņ, bet ar mīnus pat zīmi, jo tur, nu, kāds tur viņiem mācību process, tad kad viņi saprot, ka tu viņi pelnēs miljonu, ja. Skuķiem tur ir jāmācās, vai ne? Tur mēs saprotam, ka tas amatierisms sieviešu basketbolā ir daudz lielāks, ja, un tam līdzīgi. Un tas ir gaumīgāks, un amatierisms starp citu studentu basītī arī ir daudz, teiksim tā, kaislībām pārņemtāks, pilnasīnīgāks, tāpēc arī skatās to studentu bas, taču tas, ko viņš saka, viņi no algas līdz algai, nu tur tā industrija tā ir. Nu ko tu jūs domājat, ka tās algas maksā tāpēc, lai tikai spēlē tā ir dzīvot, ja tur taču vārās apkārt haizīvs, ojojojojoj. Un gal galām ir arī apkopot statistiku, cik NBA spēlētāji procentāli bankrotē kaut kādu 6 gadus pēc karjeras beigām. Nu, ne tikai beigām. NBA, nu, visās jā, līgās. Visās līgās tā ir, jā. Tā, kā. Tā labi, ejam tālāk par hokeju. Andris Strelčs tika izmeta replika, tava balss atgādina pasaules čempionātu hokejā. Vislielākais zaudējums sakarā ar Covid. Tas ir viņa. No. Tas ir. Jā, nē, skaidrs, nav. Ir sanācis pietiekami milti ir darboties, bet nevajag pārspīlēt, jo arī tad, kad es tikai atkāpēju uztaisīšu to stāstu par to, kad tad, kad es vadīju Rīgas Dinamo studijas, ja, un es pagāju malā, citi čaļi ieguva iespēju, atkal tie, kas ir žurnālisti jaunajā vai arī tie, kas grib tur komentēt vai darboties kā eksperti un tam līdzīgi. Tā kā tas ir forši, bet atgriežoties pie tā pavasara, mēs esam tā kā plānojuši kopā ar Oļegu Sorokinu
un ar hat-triku. Kā uztaisīt kaut kādus nu, raidījumus, kas saistīti ir ar hokeja pavasari, respektīvi kaut kādas hat-trika, kaut kāds hat-trika piedāvājums būs šajā sakarā. Un tad jau manīs, kā tas izdosies, bez hokeja, nu kā, mēs rādīsim kaut ko no arhīvu, kaut ko parunāsim ar spēlētājiem, pasauksim viņus, paķircināsim. Oļegam ir plaša redzējuma šajā sakarā. Viņš ir viens no tiem ratiem, ar kuri baudi runāt, tad, kad tu satiecies, un viņš spēja noformulēt salikts, pakārtots un paplašināts teikums bez aizķeršanās, un tas ir ļoti forši. Attiecīgi, man ar viņu ir ļoti viegli, es iegūstu vairāk, es pieņem nekā viņš no manis. Mēs jau runājām par KHL un par Dinamo, tāpēc te ir daži jautājumi par šo tēmu, bet nu, nemēģināsim baigi gari. Gan Inters Leščuks, gan Ervīns Georgs Kurāsavs interesējas par vienu jautājumu, vai Dinamo dalība KHL nākamsezonu nav apdraudēta, tāpēc, ka vienkārši nezinām, vai robežas būs vaļā. Ja, tas viss muļķības. Gan jau viņi izdomās kaut ko. Ja? Bet, nu labi, mēs tad, ja robeža nav vaļā, tad vispār daudz lietas nenotiek. Ja? Tā kā tur ne tikai kāds, tur KHL un Dinamo, nu aizmirstam. Ja? Bet, nu pieņemsim, ka tas ir. Bet Dinamo vēsture vai nākotne nav saistīta ar to, ka ir kaut kādi loģiski priekšnoteikumi. Ir stāsts par orālo seksu. Un tad Savickiem vienkārši tas jānodemonstrē pēc iespējas labākā veidā, tur, kur viņš uz paklājiem katru gadu nokrīt un prasa to. Iestrādnes viņam ir, viņš visu priekšnoteikumus izveidojis, un es domāju, ka šajā ziņā nav ko uztraukties, lai vairāk tāpēc, ka viņš pats materiāli interesēts, motivēts un vesels bars šeit Rīgā kaifo no tā materiālā ziņā, kad šī nauda tiek atvesta, un paldies Dievam, ka latviešiem par to nav jāmaksā. Paldies Dievam! Šodienas tiešraidē tu runāji arī par to, kā organizācija, ir tā, kas atnes panākumus nevis viens konkrēts cilvēks. Tad arī Ģirtam Ozoliņam bija jautājums. Viņš saka cepuri no Znarkam, kur tu pieminēji. Jā. Bet vai viņš varētu pacelt, piemēram, šobrīd Rīgas Dinamo no apakšgala uz labām play-off pozīcijām, zinot vājo finansējumu. Nu, nevarētu. Ģirts, jā? Ģirts pareizi arī akcentē to, šo vārdu, ko vājo finansējumu. Ne, jo nevis vājš finansējums, priekš Eiropas līmeņa Rīgas Dinamo ir virs vidējā vispār, tur nav jautājumi. Jā. Tur jābūt mazliet gudriem, jā, lai to visu apgūtu tādā formātā. Var spēlēt ar gudrību šajā un kārtību šajā līgā, var spēlēt mierīgi. Žēl, jāsaka žēl, Krievi arī iemācījušies ir kārtība ik pa laikam. Un viņi ir no pirmās sezonas salīdzina, tad tagad tas ir vispār nesalīdzināms hokejs, ko piedāvā arī tie sauktie līderi klubi. Tur vairs netiek komplektētas komandas no tā ar šaufelu, kur mētā naudu. Tur gudri viņi to saliek. Znaroka klātbūtnī pie ierobežotiem budžetiem viņš jau sen neko tādu nav piedzīvojis, vai viņš spēja vispār saprast, ko tas nozīmē. Ja, ka tev nu, atsevišķos gadījumos jāsāk mācīt puikām turēt nūju. Nu, es pārspīlēju, bet tā ir. Ja, tāpēc Znaroks grūti spriest. Vispirdzāk nē. Noslēdošais jautājums par hokeju, bet nevis par Rīgas Dinamo. Emīls Ustīnovs prasa, vai Armands piekristu viedoklim, ja teiktu, ka Oskara Bārtuļa un Latvijas hokeja federācijas konflikta atrisināšana ir paraugs Latvijas sportam, kā jāatrisina domstarpības starp sportistu un federāciju. Viņš jau saka, iepriekš paldies tev par atbildi. Jā. Ja Oskars Bārtuls spērtu nākamo soli un pateikt, ka viņš atvainojas visiem līdzjūtējiem, nevis federācijai, jo pie vēlna, kas ir federācija šajā valstī? Hokeja līdzjūtēji, cilvēki, kas šeit dzīvo, Latvijas Republikas pilsoņi to dzirdēja, kāds izskanēja viedoklis, kāpēc? Oskars negrib spēlēt vairs Latvijas izlasē. Lūk, tiem ir jāatvainojas, bet citādi, es domāju, ka lielākos sodus jau, diemžēl, Oskars savārīja ar to, kad jau izlēma to darīt. Ja, tagad tur to ūdens laucīt glāzē, nu, to var darīt, tas viss ir kārtībā. Varbūt tas kaut ko liecina arī gan par viņu pārdomām labāk vēlāk nekā nekad un tam līdzīgi, ja, bet neviens viņu tajā laikā nespied to darīt. Viņš pats to pieņēma un jā. Te es likšu daudz punktu, jo tas nebūtu godīgi. Es Oskaram esmu savu laiku arī teicis, Osi, ja tu rīkojies tā, tad tu man var zvanīt vienmēr, mēs vienmēr parunāsim, bet tikai ne par hokeju. Ja? Tikai ne par hokeju. Viņš tev ir zvanījis? Daudz punktu. Ok. Te ir viena tēma, ko mēs aizsākām pagājušā reizē, bet no cita nedaudz aspekta. LV Panda
Es gribu aizvērt durus, es nosaušu pandēmijas laiks un produkts. Okay, labi. Es ceru, ka mums neuzkarsīs atkal telefons. Nē, man zīk, man pandēmijas laiks. Eu, johaidī. Es ceru, Armand, ka viss būs labi. Apokstīties ir viegli šajā laikā. Ja, nu kas mums varbūt atkal uzkarsīs telefons, bet vismaz Armands būs vesels. Armands mums ir svarīgāks nekā telefons. Nē, es pats rūpējos par savu veselību. Viss kārtībā. LV Panda prasa, ko tu domā par sportistiem? Turistiem, tā saucamajiem, tieši par olimpiskajām spēlēm. Varbūt sūtīt mazāk, bet lai ar kvalitāti, nevis kvantumu, un mēģināt sagrabināt lielāku delegāciju. Nu, jaunieši, viņi jau nav vainīgi. Ja viņiem piedāvā tādas apstākļas, ka viņi var nokļūt kā turisti tur, tad viņi to dara, viņi to izmanto. Nopelnīt olimpisko ceļuzīmi nav viegli. Ja? Tā kā šajā ziņā es nesauku viņus par turistiem. Cita lieta, ka es jau esmu teicis tieši profesionālā sporta kontekstā, ka nav jēgas valstī atbalstīt šos te cilvēkus tādā formātā. Valstī jāizdara viss, lai uzņēmēja darbība atbalstītu šos te, nu, nosacīt dažādu grupu elkus vai izredzētos, un valstī tur vispār nav jāpiedalās. Līdz ar to jautājums par turistiem tika noņemts automātiski. Bet nopelnīt olimpisko ceļuzīmi nav viegli. Nav bet viegli. Ir jau tāda, kur nedēļ valsts atbalsts tur tiek. Bet pirmkārt, rezultātiem par savu finansējumu. Nu jā, te lielā mērā arī ir žurnalisti pie vainas, jo viņi jau, zin kā, viņi jau kaut kādā ziņā glorificē šos cilvēkus, kas sporto, ir tādi, kas ir kaut kādās lielajās apritēs, un tad tā glorificēšana iznāk tā, nu, diezgan dabiski ar to glancēto žurnālu UTT un tam līdzīgi. Taču mēs daudzos gadījumos saskarsimies sportistiem, un to vajadzētu arī, es neprasu, lai to novērtē, vienkārši lai aizdomājās cilvēki. Mēs žurnālisti padarām mūsu varoņus labākus, un ne tāpēc, ka mēs gribētu to darīt, bet tāpēc, ka mēs apzināmies to, kā viņi patērējot laiku savam sportveidam vai tai savai fiziskajai gatavībai, lai parādītu kaut kādus varējumus tur zem groziem vai pie vārtiem. Viņi kaut kādā mērā ir apdalīti citās ziņās, citās vidēs, respektīvi izteiksmes formā un tam līdzīgi. Un ir ļoti daudz interviju, kurās mēs cenšamies šo cilvēku izteikumus kaut kādā mērā cenzēt, nolikt malā, iekavā sastāt. Starp citu pirms intervijām, tu jau arī divu neļauju samelot, mēs ik pa laikam pārvaicājām vienu vai otru lietu. Būs delikāti par to runāt vai nē? Nevis, ja es iet pie politiķu, un man pie politiķiem ir sanācis būt, tad es politiķiem neuzdodu šādas jautājumus. Es vienkārši runāju un to daru. Ja mēs ar sportistiem šādi izrīkotos, ticiet man, jums daudz jūsu elgdievības, jūs daudz izskatītos pavisam citādas, viņas nebūtu tik pievilcīgas. Bet tas nav tāpēc, ka mēs gribam ietīt kaut kādā speciāli ietinājumā papīrā. Mēs šādā veidā sadarbojamies un palīdzam, un man liekas, tas ir godīgi apusēji. Tas ir godīgi apusēji, un tas ir jāzina, jo tādā veidā mēs arī iedodam viņiem pārdomus par to, ka ja viņi redzētu, kā tas izskatās dzīvajā, viens vai otrs teikums vai arī uzrakstītais teikums, ja, ak, Dievs, ja, labāk nē, bet tur nevar pārmest, zin kā, nu jūs tur tādi šādi, ja, drīzāk, ja mēs šajā vidē esam kā startnieki, ja, jo ne jau mēs sev rakstam šīs vai sarunas rakstam vai veidojam, ja, tas jau tiek nodots līdzotēji lietošanai, un tāpēc šī startniecības loma tā prasa arī atbildību, viennozīmīgi. Tā. Toms Āboliņš raksta. Armand, tu bieži mini to handbola Eiropas čempionātu saistībā ar ģimenes vērtībām. Vai tev tieši šis brīdis bija tas pagrieziena punkts pārlikt ģimeni augstāk vai kāds spilgts konflikts? Saprot, par ko viņš prasa? Par kādu handbola čempionātu. Varbūt, lai viņš pārdomā to jautājumu, varbūt neveikli uzrakstījies. Es nezinu. Varbūt jā, kaut kāds spelčekais. Jā, pamiņu. Nē, bet kas tev ir, vai tev... Vērtības kā mainās? Jā, vai tev sports ir bijis, vai ir bijis tā, ka tev visam esot darbā iekšā, sports ir galvenais? Kā līdzoties, es nekad žurnalistikā neesmu bijis, nekad. Jā. Tas ir pilnīgi skaidrs. Jā. Tieši tāpēc man ir ārkārtīgi varbūt viegli arī runāt par to, kā es redzu vienu vai otru personību, jo man tur nav bijis jādzer ar viņiem kopā pie bāra letēm, un kaut kāda nav bijusi arī tā tieksme, jo ir jau kārdinājums, tad, kad tu esi jauns puika, nu, es redzēju savus kolēģus, zin kā, nu, aizējam pēc kaut kurienes, pēc spēles kaut kur pasēdēt, bet es uzskatīju, ka tas nav vajadzīgs, tas nekādīgi nepalīdz mūsu attiecībām, jo tās nebūtu tad godīgas, ja mēs tur kaut kādas stūbrālības kaut kad sadzērtu, vai ne, un nu, lūk tā, un tad, protams, ka tas izpratnes fons mainās līdz ar kaut kādiem posmiem, ja, tas viens kaut kāds skolas gada, tad ir ģimenes lietas, ja, tur blakus, tad paiet kaut kādas, nu, arī posmi, skaidrs, ka 30 gados es nedomāju tā kā šobrīd, to dar, un tieši tāpēc es jums visiem liktu aiz auss vienu tādu teicienu, kas man ir ārkārtīgi mīļš, ka jaunie domā, ka vecie ir muļķi. Savukārt, vecie zina,
Kā jaunie ir muļķi. Un pie tā vajag pieturēties. Ne visos gadījumos veci arī par to runā, ja? Bet tā kaut kādā mērā pieredze vai tas ceļš, ko tu esi nogājis, tev ļauj atskatīties mazliet dziļāk un varbūt arī nu, netika politi korekti uz vienu vai otru gadījumu. Ja? Un tā. Un visiem, kam ir kaut kādas problēmas, kas saka traģēdija, zin kā, man ļoti nepatiktu stāsti tad, kad saka, tā ir traģēdija, kas notika tur laukumā, traģēdija, ka mēs neiekļuvām kaut kādā čempionātā, traģēdija, ka netrāpīja pa vārtiem, šausmi. Veči, aiziet līdz Stradiņa slimnīcā, izejiet cauri tur tam skvēriņam. Ja? Jūs sapratīsiet, kas ir traģēdijas. Ja? Sportā tās nav traģēdijas. Ja? Cilvēkam nesanāca, mēs jau runājam iepriekšējos raidījumos, lielai daļai no viņiem varbūt nav sanācis trāpīt profesijā vienkārši, un tāpēc nesanāk. Niks Ermansons no pat paprasīs, kas tavuprāt mainītos Rīgas Dinamo organizācijā, ja mainītu komandas nosaukumu? Nu kā es gribētu saukt Rīgas Dinamo pa lašiem? Rīgas pa šprotēm, jā, Rīgas šprotes, tas Krievijā tas gan uzurāja ripotā, ne? Nu nekas tur nemainītos, tieši beidzēt, ja. Lai gan tajā pašā laikā nu, mēs tur netiekam play-offā, es saku mēs, tā kā pats organizēt to pasākumu. Ja netiek komanda play-offā, nu labi, vienu gadu, divu gadu treneris, veči, nu seši gadi, jā. Nu, pieiet pie spoguļa, visi tie, kas strādā ofisā, administrācijā, tur apskatāties, jā. Nu, tas vairs nav tā, ka treneris, jā, tas vairs nav tā, ka budžets, jā. Nu, tur vienkārši, jūs neesat savā vietā, vienkārši, jā. Tur vajag to atzīt. Bet tā mēdz notikt, un ja jūs tur gribat palikt, nu palieciet, jo stāsts jau Rīgas Dinamo gadījumā nav jau par sportu. Kad līdzotēji to saprot, viņiem ir vieglāk arī vērot šīs spēles. Tur nav stāsts par sportu, kā tu dabū naudu, mēs gribam kaut ko sasniegt. Nē, tas stāsts vienkārši ir par prastu ietekmi, kas šeit tiek ar Rīgas Dinamo, kaut kādā mērā uzturēta. Ja? Nu, tur ir, paskatieties, valdības loža, tā saukto valdības vai Dinamo loža. Ja? Skumi skaties, kā ir šitie mūsu valstsvīri ar pielaidēm, kuri saņēmuši savu laiku pielaides, ja? Sēž tur grozās Krievijas spēcdienestu, teiksim, tā, aprūpē, ja? Un tur no viņiem varbūt ir viens otrs arī, kas atbrauc šeit garām skrienot sankcijas sarakstos, jā, bet ne, mūsu ies tur sēž, ja? Guntis un Aigariņš un tam līdzīgi. Tā kā skumi skaities, ka valsts ir tāda lupats, jo nu, tu jau varbūt tur klāt skaidrs, ja nu, nelien tajā ložā, ja, kas tev tur ko meklē. Ja, nu, ja tu esi pakalpojis vai viņi tev pakalpo, nu, tas ir cits stāsts, ja, tad jau var arī izskaidrot to. Tā, Mārītne, uzrausties jūsu jautājumu, esmu paglabājis kā pēdējo noslēdzošo. Tikmēr Oskars Šulcs vaicā vispirms sveic sev vārddienā. Paldies, Oskar. Un gribētu dzirdēt viedokli par e-sportu. Vai šis laiks būs uzrāviens virtuālās vides sportiem un sportistiem? Jā. Un tas, ko es arī iepriekšējās reizēs pieminēju un akcentēju par olimpiskās kustības un vispār profesionālā sporta mainību, bet olimpiskās kustības mainība e-sports būs klāt bez jautājumiem, nu viennozīmīgi, un tāpēc ir interesanti pavērot, kā tas viss mainīsies, attīstīsies un kādu ietvaru beigās iegūs. Ne? Tas ir jautri, ja? Viennozīmīgi būs. Labi, un nu atgriežamies pie tevis un par tavu iesākto tēmu sports, vērtības un kas ir dzīvē svarīgs. Ričards Ozoliņš raksta šādi. Atziņas, pārdomas par sportu un patiesajām vērtībām dzīvē ir mudinājušas domāt par plāniem A. Vai atziņas un pārdomas par sportu un patiesajām vērtībām Jā. Dzīvē ir mudinājušas domāt par plāniem turpmākajā nākotnē? Varbūt realizēšanu sevi citā dzīves jomā? Vai pie veiksmīga apstākļu kopuma Armands ietu politikā? Nē, es jau teicu, nu, saprotiet, man profesija arots ir žurnālistika. Es neesmu līdzotējs. Kādā politikā es varu iet šādā te komplektā? Ja? Nu, un viennozīmīgi, nu kā, nu tas taču neiedomājami. Ko es meklēšu politikā? Es kaut kādā mērā ar šiem te projektiem, kas vairāk saistīti ar televīziju, es esmu ieguvis kaut kādā nu, ziņā vienas vēlētāja daļas, potenciāla daļa atpazīstinību, un tagad, kas man tas jāizmanto, man tas nav jādara pirmkārt, ja tas ir ļoti dīvaini, ļoti žēlīgi skatīties, un man ir interesantāk tad, ja es politiķis izvaicā. Man tur patīk būt vairāk.
Un tas ir tas, kas to adrenalīnu dod, un tas, ko es arī pieminēju sporta sakarā, ka mēs ar sportistiem, mums tieši tā starp citu, ja mēs palasītu tās oriģinālās intervijas, kas ir gan ar mākslas pasaules cilvēkiem un pārstāvjiem, tur jau arī daudzajā ziņā tā, tas frizieru darbs ir klātbūtnē diezgan izteikts, vai ne? Bet nekas, ok, ar politiķiem citādi, ja, tur var kacināties un ņemties jautrāk, un tāpēc kādu politiku, nu, beidzam. Ok, skatītāji, jums ir burtiski pēdējā minūte, lai uzdot jautājumus, jo tuvojamies noslēgumam. Man, es vārdienu svinu, man taču gaida arī cilvēku nu, mājās. Nu, pareizi. Tā tad, par grāmatām atkal ir jautājumi. Raimonds Stunksteins prasa, kad būs kāda laba grāmata, kā par Ozonu Kambalu. Aigars Počs, pirms tu atbildēji, uzreiz jau viņam steidz ieteikt izlasīt grāmatu klients, uz ko Raimonds atbildēja, ka jau ir mājās un esot ļoti labi. Bet te droši vien jautājums par grāmatu, par kādu dokumentālu grāmatu, par kādu zināmies. Man jau lielākā pats. Daļa grāmatu ir dokumentālā proza, vai nu tās ir personības cilvēki. Par sportistu būs? Nē, nu, es, nu, man neviena grāmata nav par sportistu, ir par cilvēkiem. Jā, tas ir tas, jo arī tas, nu, tās chronoloģijas, kas tur tiek attēlots, man vairāk interesē tas psiholoģiskais portrets, kā viņi līdz tam nonākuši. Tāpēc... ir kaut kādas iestrādnes, tās šobrīd nav tik aktuāls, lai pieteiktu. Esmu kaut kādā tēmā iegrims, bet tas nav saistīts ar sportu. Es drīzāk ar tiem darbiem, kas mani iepriekšējos gados, te pēdējā laika, tur saucās, tas, kas saistās ar kurtizānas apakšveļu un arī ar aitām. Man ir atsevišķi tur sadaļas, kuras es gribu vēl mazliet tā kā... papreperēt, bet citādi gan jau. Nu, kā, bišķiņ laiks jāatrod, ir, bet tu visu laiku kaut ko raksti, jo ir, kā ir, ja grāmatas jau es nerakstu, mani raksta. Ja? Mani raksta, man tās grāmatas raksta mani, un tāpēc ir, vienā brīdī tev ir gan jāuzkrāj, gan jānobriest tam visam. Ne? Un tad, kad tas notiek, tad tas notiek. Bet tas uzkrāšanas process, tas nav ne mēnešiem pat, ja? Un ne pat dažkārt gadiem. Ja? Tur var būt vairāk gadi. Toms Āboliņš gribēja paturpināt tomēr to politikas jautājumu. Jā. Par politiku turpinot, Saeimā ir bijuši daudz bijušie profesionālie sportisti, bet reti kurš ir kaut ko panācis sportam Latvijā no tās tribīnēm. Miloslavskis kā peldētājs, piemēram, vispār nebija nevienā no komisijām tuvu kaut kādiem sporta jautājumiem. Jā, un jautājums, kāpēc viņi tur lien, kas viņus iedrošina pieņemt šādas lēmumus. Kas viņus iedrošina? Jā, un, diemžēl, man jāskatās spogulī šobrīd, jo mēs esam pie vainas tā, ka mēs iedrošinām, piemēram, Ščerbatikam noticēt, ka viņš ir ļoti svarīgs. Jā, un tad viņš arī ievēlēts, tiekot ievēlēts, viņš šo svarīgumu, viņš tā kā, nu, principā, piepūšās. Jā, un tā, tas ir slikti, bet no tā nevar izbeigt, jo tu cilvēku pārbaudi ar slavu, varu, naudu, tagad pārbaudi arī ar sociālo virināšanu, ja, tāpēc, ka nu, tev pārbaudi, ja, tu, ko tu dari? Ja sportistam ir laiks vēl sevi izlikt virinātavās, nu, kaut kādas savas lietas, ja, tad laikam, nu, es domāju, ka viņš vēl piedomā pie scenārija, kā tas viss izskatās, jo ir jau tādas bildes, kas ir galmīgas, ja, tur kaut kāda, esmu pilsētā tajā, ha-ha-ha, vai tam līdzīgi, bet, nu, tur ir kaut kādas stāsti tādi flomaster veidīgie, es par flomasteriem sauc influencers, kuri nu, dīvaini likās, ja. Zin, kā man patīk Janktīma un Žiga, ja, bet zin, kad, nu, tur, zin, nu, tāds, nu tik, ak, Dievs, ja, tu ieraugi Janka, Jānis Timma ar savu mīļotu nofotografējies vansistabā puskails, ja, un tur ir kājas dažādos griezumos izliktas un izskatās, ka arī viņas mīļotā ir labā formā, un Žiga, protams, arī iet to ceļu, viņš arī paņēma savu sieviņu, ne, un arī to liek, ja, nē, ir forši veči, bet, nu, tie instrumenti, nu, lieciet šo izteļu lietā kaut kur citur. Es domāju, nu, pakavējieties mazliet ilgāk pie kaut kādiem stāstiem. Tajā pašā internetā, kur var atrast ļoti daudz lekciju, ja, tur var atrast ļoti daudz piemērus, var autobiogrāfijas var pāršķirstīt, beigalā audio formātā jūs varat klausīties daudz lietas. Kāpēc jūs atkailiniet savas vājās vietas tik naturāli? Jo varbūt tie ir vājumi, ok, bet paturēt tos trumpus pie sevis, jo nu, tie ir jūs trumpi, tā jūs dzīvē taču soļosiet. Ja man būs jāizvēlās kādreiz sadarbība, piemēram, nu, iztēloties, es esmu, nekas mēs esam Rīgā,
Rīgas šprotu menedžers, ja? Es esmu Rīgas šprotu menedžers un es gribu ņemt darbā, piemēram, kaut kāds PR cilvēks, kas savulaik ir bijuši sportisti vai arī nav bijuši. Es paskatos, ko tagad, ja? Ļoti elementāri. Sociālās virinātavs, tu ieraugi, viņš tur tāds, šitāds skāja gaisā špagata, pušpagata, ja? Viņš fotografē ēdienas, ko man domāt, ko viņš darīs darba vidē, vai ne? Un tad ir divi teikumi. Un viss skaidrs, ja, ka cilvēks diezgan vienkārši šajā laikmetā sevi ne tikai atkailina, bet nu, nodod tā publiskai tualetei. Ja, publiskai tualetei. Tas nav labi. Nu, tā jau nav visa dzīve, Armanda. Nē, nu, diemžēl, man tā nav man dzīve, bet vienai daļai tas ir tā. Nu, labi, ja jau par Rīgas menedžeri tu runā, tad Ģirds Ozoliņš prasa, varbūt Ozoliņš varētu... Ģirds Ozoliņš, viņš laikam ne par sevi, bet par Sandu Ozoliņu domā. Varbūt Ozoliņam atgriezties un uzkurināt spēlētājs, pieminot Kaspar Aitu un Lietuvas izlases. Savukārt Artis Vārpiņš saka, varbūt uzturs speciālists varētu aizvest Dinamo līdz play-offiem ar pareizēšanu. Ja, skola esot tagad tā, kad pa ko grib kļūt, ja, tad grib rakstīt uztur pavar grāmatas, ja, un grib būt fizioterapeiti. Ne fizioterapeiti, bet cilvēki, kas ir fitness centros strādā, ja. Par to tagad gribot kļūt. Bet Ozoliņa gadījums, nu kā, nu tas ir tas tā profesionālā sporta spožums un posts, ja tev ir jāizdara kaut kas savā profesijā, tad tu nonāc uz ielas. Nu tādā pārnestā nozīmē pēc karjeras, tev ir kaut kas jāatrod, pielietojums sevi, tu meklē. Manuprāt, šobrīd viņš ir diezgan labi atradis sevi saistībā ar hokeja pasauli, kurā viņš ir tur kā treneris vienā konkrētā komandā ar konkrētu uzdevumu un tam līdzīgi. Ja? Jo tie, kas ir palaiduši garām un tie, kas varbūt ir aizmirsuši un liekas, ka Sandis visos laikos ir bijis tāds, kā viņš bija te Dinamo ar to karogu vai Soči olimpiādē gāja pa priekš visiem, viņš tikai kļuva par tādu, tad, kad ieraudzīja, kas notiek Rīgas Dinamo ģertuvē tajā pirmajā sezonā, kad viņš bija un ieraudzīja Šuplerā to bezcerīgumu, kāds viņš tur izskatās, treneri Šuplerā. Ja? Un tad viņš pēkšņi uzpotēja visus tos sevī, tos kapteņus, ko viņš redzējis Nacionālā hokeja līgā apkārt sev, ar ideju, ka vajadzētu noimitēt kaut kādu kapteini, un viņš atrada beigās, ļoti veiksmīgi, viņš atrada, bet viņš nekad nav bijis tāds līderis Nacionālā hokeja līgā, nu tā, ka tur tāds nu, vokālais, kā saka, vai ne? Tā kā tas ir ļoti īpaši un arī, teiksim, tā mīlīgi. Un sabalansēts saturs? Sabalansēts saturs? Varbūt treneri nevajag sabalansēt saturu, vai? Fui, uzturs! es domāju, man jau tu esi pilnā lēsas, it kā nedzinu. Labi, sabalansēts uzturs būs, nebūs, nezinu. Jā. Labi, mums jauns jautājums vairs nepieņēmu, jo atstājam tikai pašas pēdējos. Tātad Jānis Zaumanis prasa ļoti personīgi jautājumu tev. Daudz laimes ar manu vārddienā. Paldies, ar cik ir mazākais sitienu skaits, ar ko es izgāju Ozo Golf klubu, visas 18 bedrītes. Un kāds ir jūsu handikaps? 74. Esmu nospēlējis 18 bedrītes. Un handikaps man tagad ir tur tāds stāsts, kad starptautiskā golfa pasaule izmainīja handikaps sistēmu. Man kādreiz, pirms gada man bija 9. Tagad ir 12, viņi tā kā adaptēja tur jaunai kārtībai, nu, daudz spēlējot, tu atkal uzlabo to handikapu. Nu, tie, kas saprot golfu, tie sapratīs, jā. Tālāk, Roberts Strautiņš, Lelde Bediķe, Andris Hlībovs, Toms Leja, Mārtiņš Maklārens, Dainis Dalbiņš, visi tev sūta sveicienus vārdienā. Paldies jums visiem. Lelde Bediķe saka, ka ļoti patika intervija ar Armandu raidījumā rezervēts. Paldies. Un Mārīt Bisniec, kur jau uztraucās, ka vienu brīdi atslēdzās un pieslēdzās un nedzirdēja atbildes uz savu jautājumu, es to atstāju uz beigām, jo tur tev ir kas jāatbild. Kas tas tāds ir? Tev ir jāatbild ar vienu vārdu vairākas. Nu, es tev prasīšu, kas dzīvē ir visskaistākais, un tev ar vienu vārdu ir jāatbild. Un tad būs vēl vairākas nominācijas. Tātad, Mārīt, es Bisniec jautājumu. Kas dzīvē ir visskaistākais? Mīlestība. Neglītākais? Tāda lieta nav. Karstākais? Karstākais? Nu? Karstākais ir karstgalvība. Augstākais? Ar K vai ar G? Ar K? Augstākais. Augstākais dzīvē ir attiecība trūkums. Smagākais? Smagākais? Nu, te vēl būs bišķi. Smagākais tā kā... dzīvē ir, teiksim tā, kad tev... laiks tikšķi laiks. Man forši, man nesod par to, ka tikšķi dzīvē smagums. Jā. 5 kg hantelē. Dzīvē vieglākais, kas ir?
dzīve vieglākais. Kāpēc es atkārtoju tavus jautājumus? Cik stulbi tas izklausās, vai ne, ka es atkārtoju, tu man uzdodas un tā kā es iegūstu laiku. Un tad tagad iegūst laikā. Jā. Vieglākais. Dzīve ļoti grūta kopumā. Vieglākais laikam ir nedomāt par to, ka kaut kur būs vieglums. Jā. Labi. Un vissvarīgākais? Ģimene. Viss. Ģimene. Tā, Armand, Marita saka paldies, lai viss izdodas, daudz dzīvesprieku, gandarījumu un saules, jūs lieliski rakstāt. Es arī tev teikšu paldies, ka atradi laiku savā vārddienā. Tagad mēs beigsim tiešraidi, bet pēc minūtēm septiņām ir ieplānots, ka mēs Hatrik Facebook kontā laižam gaisā jauno Agnetas pamācību video. Visi zina, ka fanu pulks viņai liels šobrīd jau ir izveidojies mājās sēdošo, kuri kaut ko jaunu iemācās un atkārto to, ko Agnete dar šoreiz par elpošanu un vingrinājumiem. Katrā ziņā skatoties, paldies Armand, paldies skatītājiem. Paldies jums. Atā.